Simpsons kultūras 56. epizode Sandro. Visi stāsti par un ap mūsu draugu Sandro. Sandro dzimis 1997. gada 4. februārī Valentīna dienā. Sandro ir dzimis 1921. gadā. Viņš ir viens no tiem, kas tika šī gada pārtiem vilciem. Tad jā, nu es tomēr to izdarīju. Ko jūs tagad abi divi menti teiksiet, a? Kā vien tu to izdarīji? Nu zini, vecīt, geto ir tāds likums. Nošai tevi vai tu nošauj cits? Redz šo mantiņu? Es viņu dabuju un es nošauj cits. Man vajadzēja naudu, lai savam draugam samaksātu par operāciju. Ak, redz, ko mani to izdarīju? Bet kā tos jāpēc viņa? Ha, redz, ka viņš bija stulis. Un viņš redz to mantiņu. Šo tu nedzirdēsi mainstream ziņās, to dzirdēsi tikai podcastā, kurās viens šals sēž un ēd saldēto pīču. Bet baigi tā kā kraukšķīgi. Viņi ir, viši mēs visi pārķis no saldēto pīču, bet no es uz keiku. Ir nice. Ir ēdami, teiksim tā. Es teikšu tā, man liekas, ka salami ir kompetents, dažreiz viņi liek pašu lētāko. Divu veidu salami. Man prieka, ka pipariņš ir. Man prieka, ka pipariņš var just. Jā, citreiz, dažreiz tās saldās picas viņas garšo, teiksim tā, diezgan bland, tā kā tu novērci. Nē, šeit var redzēt, ka ir kaut kāds, kaut kāds labumiņš uzliks, vai ne? Dažreiz tā, ka tā ir viena pica, fuj, dažs šķielīt pa visu picu, vai ne? Bet šeit tā. Man besī, ka viņi dažreiz riktīgi taupu uz topingiem. Tur kaut kāds, ķipā, salami pica, un tur ir vienkārši kaut kāds lēts siers. Ķipā mazā slānī un kaut kādi 5 salami gabāns. Bet, teiksim, tā pica šā maksāja cik 2,30 € un cik tu daudz var gaidīt. Taisnība, jā. Tāpēc, man liekas, jau viss jau vienmēr paši bišķiņi. Jūs zināja, ka tagad ķipā pievera mājās tevim veiklam, ir nopērts ķipā zelta marļiku. Cieto paciņu tev iedod ķipā saldēto pica vēl vien līdz, bet mums bija tik priecīgs. Ķipā gāja pēc cīgām un vienkārši tāds, nu, ņemiet tā, ka šodien akciju. To mazu apaļo, jā. Jā, to, ko nav vecas desas taisa. Es reāli, esmu pāris reizes no tādām picām grīnas izvēmies. Ja tas ir visos, kuros tu esi mazajos veikalos. Jā. Un ja gribas kaut ko uzkos, bet viņi gribas kaut saldēm vai čipšu ņemt. Jā. Es paņem tādu un eju un vienkārši pusē grīnas izvēmjos. Saka tās visas picas taisa no tām desām, viņas ko nenopēr laikā. Viņas tik nereāli ejainas. Jā, un ko uzpūst baltmais, ķip. Ko ar pūdēto sieru, ķip. Es labāk viņam uzsaucos, ja viņus sauc nevis par mazajām picām, bet par pikantajām maizītēm. Pikantā maizīte, tas man vairāk pārliecina. Jūs atceros ar Mārtiņu Beķerējā. Jū. Es gāju ņēmu pikanto maizīti, un tas bija apmierināts. Bet es viņu ņēmu tikai tāpēc, ka visi viņu ņēmu, jo viss bija tikai kečups un baltmaizes. Jā. Viņi pretīgi. Nē, tas bija tomāts, bišku sieras, nu tā kā bišiņi. Bet tu atceries veikulku? Jā. Nu, pastāsts kaut ko par veikulku. Es katru dienu gan izēdu veikulkus. Es sāku mēdu vecrīgas vienmēr, bet es sapratu, ka veikulka tā kā vecrīga, bet ar vairāk to vēju iekšā. Jā. Un tas vienkārši ņem veikulkus visu laiku. Tas arī viss man tas tāds. Tas rada to veikulkā. Kas te? Tas rada to veikulkā. Viņa tāds pufīgs putu krējums, tāds bišķiņ karameļains, man liekas, bija kaut kā. Viņa tā kā nevis bulciņi, bet vajag tā kā deserts ir. Jā. Citi ētos tur savu sūda pikantās maizītes, vai ne? Un visu pārējo, un man ir deserts. Es visu laiku, kad es vēpu kultūras spilī tautas dējās gājumu, tas ņēmu meduskūku katru reizi, kad es tur biju. Meduskūku? Jā. O, meduskūku, fuck jā. Tur vēl pārdevu kaut kādus šās konfektus, un tur viens bija ķipa čupačups, bet tās melns čupačups. Un ieskaudz tādas divas nopirku un apēdu, un pēc tam uz mēles viss tās poras asiņoja. Bija tā kā sarkana melna mēle. Jā. Es nesaprotu, kāpēc man kaut kāds pēdējās šeit epizodes visu laiku sāk poņķi tecēt.
Tur vien nāskos puņas, tā kā šajā ten Kijopa epizodē vispār man gadījis mutā ietecai puņas. Un tad skatījos to brīdi, kad Haralds filmē tikai Kijopa un tāds nāks, jau noslauku, ķip. Bišķi, man šitā vienmēr bija orķestrīs, piemēram, sēžu pie kaut bunga komplekta, un es nevaru rokas vispār nekur ņemt malā, man ķip jātaisa tas ritms visu laiku. Mm. Un man toreiz bija baigās tā kā iesnas vienmēr, ķip. Tad man ir daudzreiz bijis, es strēlu, kaut ko spēlēju bītu jau ķipu trešā minūtu, un man tas puņas jau tekā, un es saku, tā kā es jau jūtu, ka tas smadzinēs iešas. Jā, parkās tā nevar, visu laiku tādu... Tā normāli. Kaut kādas puņķi skaņas. Kāds tais tāds skaņas un gribas iepast pie balna, tā kā pretīgs skaņa vienkārši. Zini, kāda ir tuberkloze skaņa? Un tad tu piedāvā viņiem, ķipa, ejo vecīs, tev iedoš šalve, tu viņi nē, man nevajag, un tad... Šai nakuj. Man šis, man nav nekad salvets līdz, man nevajag salvets. Man vienmēr līdz saldētā pica. Es, jā, tieši. Ēdam, baļaģi. Labi apetīt, draugi. Es visu laikam pārējušamies kaut Camptown, kur vienkārši visu ēdu podcastu laikam. Tur vienu brīdi kādam nav bijis ieslēgts mikrofons 30 minūtes, ķip. Vienkārši publicē, anyway. Tas ir normāli. Tas ir ērlīsim stonis, ķip. Profesionālis. Ir vienkārši jāsniedz tas līmenis, ka cilvēki klausas podcastu, ir tāpēc, ka tas ir process, ko viņi dar, kas ir daļa no viņa dienas režīma, un viņi pat īsti nepievērš uznību, mēs burtiski vienkārši varētu. Nezinu, maukt random skaņas un cilvēkiem būtu tāds, jā, dzirdēju jaunu epizodu, jā, bija baigi interesanti. Blip! Vai atkas? Tudiš pīp! Jā. Jā. Tudiš pīp bija Rimi? Jep. Jū. Tudiš pīp. Es mēģinu, es kādu vienmēr uz Maksimu, man nav cilvēks izvēles. Uz Maksimu? Jā, un man pie darba ir Maksimu, sanāk izskāpt tā, jeb Maksimā ieķer, jeb pienspēku un visu darbu. Mm. Nu, vismaz pienspēku pērkot, tu atbalsti Latvijas govis. Ui. Bet bija nice. Tikko, tev ir kādi labāki ieteikumi pienspēkam, čip diezgan dārgi sanāk. Tā kā varbūt kāds aizstājies. Vienkārši proteīni, nopērts proteīni. Ko rīzī, tā ļoti accessible, you know? Ir Narvesē, man liekas, tik trīmi arī ir kaut kāda proteīna piena, kas ir kaut šokolāda un banāniem, un viņš garšo rītīgi labi. Mm. Man liekas, ka vajag vienkārši nopirkt, nu kā es to darīšu, vienmēr nopirkt to, nu jā, ķip proteīnu, vienkārši tas ķip balkā. No, tas ir gej. Tas kāds ir gej. Tas ir tik gej. Tas tur ir gej. Tas ir tik gej. Nopērts balka proteīnu, sašeiko, bļa, sašeiko tā kā pimpi ķip un tad dzer to balto, vienkārši, tas tur gej. Tas ir gej, tas tur ir gej. Tu šeiko viņu, tad tu pieliec pie mucas un sūkā un dzer viņu un balts nāk ārā, kas tur ir gej. Gejs, fuck man. Nevis kaut kāds nereāli buff džeku ar tādiem pleciem, ko viņš knapi durvīm var iziet ārā. Un viņš ķipa zālē. Kad viņi pīmps, bļa! Nē, bet viņam zālē ķipa proteīnu šeiks, bet tā kā ar knupītu. Viņš ķipa no knupīšu cer. It's peg boy. Peg boy. Tā kā ar abām peg rokām tā kā sipī kap viņu tur un cer ar knupītu. Saka, manu meitu sauks Peggy. Manu meitu sauks sipī kap. Sipī. Nedz pretīgs, nedz pretīgs joks bija vispār. Sipī kap. Sipī. Sipija. Jā, tā ir. Bet labas ziņas, Džeki, beidzot zināms, ka Latvijā tiks atvērts pirmais Burger King restorāns. Mūsu Burger King. Vienīgais šos tā ātras ēdināšanas restorāns, kas man interesē, ir nu, amerikāņi ir Five Guys. Jo tur es visu laiku redzu. Tas, ko es gaju priklāstu. Amerikāņi visu laiku rakstu, ka tur frīškas labās ir. Jā, es nosmērēju mūsu tā kaitu. Tagad es notīrīju tādu. Nē, šā pica bija laba izvēles, teikšu. Es to šodien neko nepaēļu. Tikai tā man tik tā Marlboro pizza un šitā salvērtā. Mēs strādāt taisīt ēdienu izvērtēšanas podcastu, vienkārši, kamēr mēs ierakstam, mēs izņojam laiku un pasakam tavu adresu, un cilvēki mums var pasūtīt no Volt ēdienus, un mēs visu no kaut ko pagaršojam no tā, un tad pasakam recenzijas, un tad tie cilvēki, kam jau patīk, var pasūtīt pašu sev. Mums vajag labāk Patreonā, nevis naudu dod, bet ēdienu čip dod. Jūs tip labāk. Man liekas, ka ja mēs sāk ja tā kā... Ja tu redzi, ka es eju pie ielas, un tu teiksim, tu ēdi hotdogu, un tu ej man pretī, un ja tu man ieraugi, un tu klausies 100 tonu, es iedod to hotdogu man. Jā. Paklausies, kā šitā pica skaņa. Man liekas, ka mums pēc šās sērijas būs minus 1000 subscriber, jo
personīgi man, zini, ar citiem cilvēkiem nav liekas pretīgāks, kā klausīties, ķip, citu cilvēku ēšanas skaņas, tā kā, ja, ja te vēl ir tā kā cilvēka seju un tu redzi, tad ir tas, ķip, bišķiņu ASMR vibe, bet tā kā vienkārši ēdienas skaņas, man liekas, nu, bet, nu, pohvība. Tagad ir visi mikrofons un papildus par tiem meļaiņiem, ķip, visiem. Tas labi ir, labi, jā. Bet jā, Burger Kings būs Latvijā un nezinu, kurā vietā viņš būs. Daudz burgeri tagad. Sajā šišņā, ka tev vienu nāsu, bļā. Es saku to, ka mums ir jāmācas. Mums ir jāmācas no McDonald's protestiem. Mēs nerīkstam atļaut viņam atvērties. Jā, jā, jā. Jo... Toreiz vajadzēja ar Kasparu Dimitaru soļot kopā. Jā, jo man liekas, tas McDonald's man ir katru reizi vien vairāk besijārā. Es saprotu, ja viņas iebāst kaut kādos nostūros, bet mūsu brīvības laukumā viens no zemākajiem vispār biznesiem, kas eksistē pasaulē. Nu, nav tas forši, nav. Jā, tā bija stulbākā vieta, kur uzcelt maķīt. Bet, nu, kā pirmais, biznes man... tieši blakus, teiksim, brīvības pieminekliem būt tā kā kaut kāds stands. Jā. Kur pārdod kaut kāds amerikāņu hotdogs. Edīs vienkārši staigā pa māju un atraugais ļoti skaļi. Vajadzēja zināt, kā... Zin, ja domāju, es esmu brīvības pieminēkļu izkarnāts plakāts, ķip ar bultu uz McDonald's, tā kā 50 metri McDonald's. Es zinu, brīvības piemineklim ir tā melnā strīpa pa vidu, vai ne? Mm-hmm. Un tur rādās ir mačītī cip numuriņš, kurš jau, kur kas ir gatavs, ķip. Jā, jūs smieties, un es, nu... Varētu trīs zvaigžņu vietā to McDonald's dēmu tādu ielikt iekšā. Uzvaras piemineklis varētu būt, teiksim, Burger Kinga piemineklis. Un tad mēs varētu visu to latviešu, krievu, kaut etnisko konfliktu sublimēt McDonald's un Burger King konfliktā. Jā, mēs varētu atbalstīt pusi, pērkot Burger King vai McDonald's. Mm-hmm. More like zaudējuma piemineklis. Zaudējuma piemineklis. More like zaudējuma piemineklis. Jo mēs daudz latviešu zaudēja dzīvības toreiz. Jā, jā. Smieklīgs headline, ko šodien redzēju, bija kā zīmola Amorelle vadītāja lūdzu piedošanu par neveiklo pašreklāmas video. Viņa vēl ielika publisku paziņojumu to, ka nu, piedodiet, mēs viņu izlaidām nelaikā, mēs jau uzfilmējām pirms tam, nu tad, kad tas bija trends, ka Amerikā šriet slavinības to izdarīja. Es nezinu, kāpēc viņiem tas tik lēnu aizgāja. Jā, kāpēc viņi pāris mēnešu, vai ne? Jā, bet labākais ir tas, ka tā kā viņi saka, nu tas vispār nebija saistīts ar pašreizējo situāciju, bet viņi bija ielikuši kaut kādā bio vien no hashtagiem, kaut kādā All Lives Matter. Jā, man liekas, ka viņš vienkārši tā kā nesaprata vispār, kas tā kā notika. Mm-hmm. Nu jā, nu mēģināja dabūt savu fake internet points. Bet šitās viņi bija, jā, kā teica, ierakstījuši jau sen, jā, kodā ķipā martā kaut kad ar something. Tāpēc tiem visam cilvēkiem, kas tur parādījās, kas tur kaut Olga Rēcka bija, vai kas viņam bija, what, ķipa, ko? Kas vispār ir Amorelle, kaut kas apakšējais veikals? Tas viņa drēbs pārdod. Kāds influencer čieps, kas drēbs pārdod, man šķiet līdzīgi, kā tam Butterfly LV. Mm-hmm. Kas es vispār vakardien kaut kā stambloju pānt, ķipā kaut kādējā... Tā nejauši. YouTuber pusē, kurai es vispār nebiju tā kā sekojis līdz nemazes kaut kādiem cilvēkiem, ko es nepazīstu, kur ir kaut 100 tūkstoši views, ķipā intervijai, kur Maija Rozīte intervijai, kaut Butterfly LV Founders. Aha. Tur ir tā Laura Didriksone, kas mm-hmm. laikam skatās kaut krutā influencer, un viņas vīrs, ar ko viņa kopā tur tais. Jā, man bija pārsteigums, jā, cik daudz tā kā cilvēks skatās to viņu vispār. Viņi varētu tālē arī piesaistīt jackauditori, teiksim, pārdot Butterfly nazīšus ar CSGO skinā, jā. Skiniem. Tie krutē, jā. Aha. Tieks tā kā kaut vicim prokām un viņi griež. Tas drēbs tiešām, nu, Sims mums tā lielāks stila eksperts, viņš varbūt labāk var pateikt, bet man likās tiešām tas drēbs tāds ļoti prastas izskatās, nesaprot, par ko ir vispār bazars. Bazars jau nav par drēbēm, bazars jau bija par to video, vai ne? Par Amorelle, jā, es par to Butterfly runāju. Amorelle varbūt bišķi kaumīgāks, es nezinu, ko izinu. Nu, ko tu mēs varam pateikt par to? Ko tu mēs varam pateikt par to? Ko čaļot, ķipā, kādiem krēpēm kaklā, tad spriež par Amorelle drēbēm, ķipā. Tu, ko mēģini izkapot ārā, kaut visu nedēļas, ķip cīgu kaut kādus. Un tos drēbs tāds, daudz. 5 minūtes. Man liekas diezgan negaumīgi. Nē, nu, ja man ir kaut kas jāsaka, nu, tad man liekas tās sievietes, nu, baigi uz drēbēm kaut kā. Kaut kā viņām patīk iepirkties. To mēs esam novērojuši.
Nē, nu par to, par to video vēl runājot. Tā kā studēt nopietni, ķip kādu antropoloģiju, LU, un tā izpētījumu par to, tā kā, cik ļoti sievietēm patīk iepirkties. Es zvēru pie dieva, tas sākās kā joks, es biju ar sievu veikalā, un viņa iepirkās divas stundas. Un tad tu sūti visiem kādiem vecajiem vidusskolas biedriem. Es veicu pētījumu, ja tu esi sievieti, lūdzu atbildi, vienkārši jādomu, vai tev patīk iepirkties. Un ja jā, tad jā. Cik ilgi? Viena līdz divām stundām? Vai tu jūties, ka tava dzīve uzlabojas tad, kad tu nopērc kādu drēbi vai sadzīves produktu? Vai jums nav tā, ka jūs tā kā paliekat tā mazliet pacilāri pēc tiem, pēc tiem iepirkumiem? Nu, jūs nopērkat kaut kādas drēbes sev jaunas, par ko jūs priecājaties. Pēc es, es iepērkos ļoti rēti drēbes, bet es nopērkot vienu outfit un viņu uzvalku, un tad tā kā staigāju pa ielām, it kā es būtu kaut kādā mūzikas video. Tā kā James Bonds, tip. Aha. Tāds cool. Un ja, ja es ieraugu, ko cilvēks man pastāst, uzreiz ir tāds tā kā, viņi appreciate to feat. She wants me. Tad jau uzreiz kā tam 30 gadniekam ir tas ķipa I'm the bitch here. Who's the realest bitch Who's in town, the real girl? Bitch here? Es varu gribēt skaļu nolasīt. Man liekas tiešām fantastisks tweets. Es vienkārši jau man liekas ļoti labs. Tad Čals stāsta par savu pieredzi ar mammu, vai ne? Mammas pieredzi. Hei, vai jūs mammas arī ir neloģisko jautājumu čempions? Vai tikai man ir paveicies? Tātad, setups, telefons saruna. Mamma. Jā, jā. Ko darīsi? Es uz veikalu iešu. Mamma. Ko veikalā? Un tad čalim ir zaibāl. Čalim ir besi. Mamma pāprasa, ko veikalā? Mamma, man ir 36 gadi. Un tu man prasi, ko es veikalā? Un tad viņš ir izdomājis, izdomājis, ko viņš pateiks mammai. Protams, pēc dienas, ka viņš izdomāja to. Viņš saka. Oh, I'm glad you asked. Duršu sev piercingu kreisajā krūšgaliņā, obviously, oh, jo Dievs. Tieši to cilvēki dar, kad iet uz veikalu, oh, parasti. To saka 35 gadīgs vīrets savai mammai, oh, raskavēs te uz veikalu. Ja es, viņš atbrauc pie viņas ciemos un viņa pajautā, nu, kā tev šodien gāja viņam tāds, oh. Manu labāko draugu manā priekšā notriec oh. mašīnu. Oh. Kā pajokoji, ko tev piš? Ko tev piš, kas notiek ar mani? Bet, es esmu pieaudzis vīriets, man ir sava dzīve. Kāpēc tu lien iekšā? Jevgeņiem katru dienu sanāk saskaries ar kaitinošiem cilvēkiem šodien atkal. Atkal kasieris. Nu, pastāsti. Dialogs veiklē ar kasieri. Es, reasonable cilvēks. Man, komats lūdzu, komats x cigaretes. Viņš parāda, ka viņš ir gudrais, ka viņš komats lietā un XXX tentacion cigaretes. Kasier, 18 ir? Es, jā, protams. Kasier, tā jūs visi sakat. Tā jūs visi sakat. Un viņš nav mierā šo atbildi. Protams, ka nav. Viņš nav mierā. Viņš to teikoja kā offense. Tip. Kā tu man prasīs? Jā, man ir 47 gadi. Ko viņš atbild sev galvā? Girl! Girl! Man šobrīd ir tādi riņķi zem acīm, ka es izskatos pēc Edgara Bāliņa un Bulldoga Orlaulība bērna, vai es tiešām izskatos uz 17? Viņš to nodomā galvā, nevis parādīja. Man liekas, viņam bija vēl kaut kas bio rakstīts. Ja Priklāt, Edgars Bāliņš komiķis, tad es arī esmu vai kaut kas tāds. Man liekas, viņam tā ir kaut, vai kaut kam citam tāds bija. Turklāt, tā kā es nebrīnos, ja tie pārdevumi vienkārši viņiem visiem ir jāprasa, jo ja viņi nepaprasa, kaut tāds pats stups cilvēks var vienkārši piezvanīt policijai un pateikt, o, viņi nečko dokumentus, o, tas jā, tas, kas izturš vēl. Tieši šitāds čuvaks, tieši no, tas čuvaks. Lieta, jā, viņš tas pats būs, kas varētu. Iemāk Twitterī kaut kādu trēdu ķipu tāds. Tāpēc tie kasieri, tā kā viņiem tas ir vienkārši standarta process, viņi pat tev nepaskatās sejā 100%, viņi vienkārši pajautā un ģermis Jūs ar tik nopietni, vienkārši katra dzīves situācija ir kaut kāda konfrontācija, viņam kāds mēģina kaut ko uzdiesīt. Man jau tagad sāk lēnām neprasīt doķis, es tikko 4 mēneši bez pasas nodzīvoju, diezgan konfi. Man ir savs veikaliņš mājās pie mājām, kur man zina. Jā. Es tu varu... Zini manu vārdu. Es tu varu nākošajā dienā atnest 3-50 par cīgām pie Tā. Jā. Tie mājas veikali vispār vienmēr konfī, un ja tu zini, kur patiesi pārdevēji, vai ne? Viņa redzējusi, kā tu pieaudz, kā tu pērci sērkociņus, un tad tu pērci enerģijas dzērēs, un tu pērci aliņu. Tu tāds ieeji, tāds pasaka labdien. Man tā bija, ka es aizgāju uz vietējo veikalu, un tur bija kaut jauna pārdevēja, un es kaut ko pirku. Un man nebija līdz dokumentu, viņai tāds...
Viņi man jautāja, nu, vai tev tiešām ir un bija tāds, pasauc savu kolēģi. Viņi apstiprinās. Es viņu pazīstu. Viņi ir man draudzene. Jā, jā. Mēs tērzēm, mēs runājam. Zini, kur viņas dienas vārdu? Nāku? Tu zini viņas vārdu? Cik tu ilgi strādā vienu dienu? Nu, tad arī būs viena diena jā. Vispār, tā kā, pēc jo tev atlaidīs. Pēc Lindy efektu, tu sanāk, ka tu strādāsi vēl vienu dienu. Kur ir jūs menedžers? Jūs zināt, actually, savus, tā kā, piemais veikala darbinieču vārdus? Es, nē. Man liekas, to sievietē esmu skatījies 12 gadus. Viņi ir pārdevēji, tas viss. Nē, es nezinu, zināt. Kā viņi sauc. Varbūt kādu dienu, tā kā bitcoins izēs, aiziešu, nopirkšu konfekšu kasti, un tā kā nopirkšu, ķip, gaņam, un, taņa. Spēlēkšu atlikumu, variet paturēt, un arī konfekts variet paturēt. Bet es, man patīk dažreiz atstāt atlikumu bišķi, un tas pasaka, atlikumu variet paturēt, un tā kā tāds good feel, ķip, variet tāds. Paturēt. Atlikumu variet paturēt. Yes, nē, man kā nav, kur likt uz sūdu, 2 centi. Ko, 4 centi, ķip, melni. Kur vērts. Tu jāmaksā ķipkots eiro 5 centi, nu liec eiro uz kasnu. Atlikumu var paturēt un aizēj prom. Būtu labs apsēc. Bet nomet vienkārši kaut kāds viss centos, ķipu, un tā kā aizēj projām. Tu izber no māka visu savu naudu, bet tev tikai ko, tā kā eiro ir tur monētās. Un ja jāskait 10 minūtes, līdz tu jau esi sen prom, un viņi saprot, ka tur nav pietiek. Nē, bet tajā pašā veiklā man arī tāds, es redzu rindu, es pērku kaut ko ar sevi, kaut ko padzēties, vai ne? Es tāds pieeju priekšā rindē, tāds noliek to ūdeni tāds atstāja ērā, tāds, nu man jāskrien uz transportu. Jā. Skrien, puisīt! Jā. Skrien. Tā jau ir, jā. Puisīt. Puika. Jūs vēl mentāli redzat sevi kā puisīt, vai jums teikt ir vairāk vīrietis? Nē, es esmu puisīts. Man liekas, es sev par vīrieti varēšu uzskatīt tikai tad, kad es iešu tā kā pirkt mēbeles. Un tā regulāri, ne tā kā vienreiz, ka tev vienkārši... Un ne tā, ka tu vienkārši nopērts kaut ko, jo tev vajag, tu kaut kur sēdzi, bet tā, ka tu jau domā par savas dzīves vietas dizainu un sajūtu, un tev tāds, es eju pirkt mēbeles. Jā. Un arī tās lietas, kas nav tik svarīgas, teiksim, nevis ko divānu, kur tev vajag sērēt, bet nu vienkārši... kādas dekorācijas, vai ne? Es galīgi jūtos tā kā, nezinu, tā kā būtu 20 gadi joprojām. Nekas nav mainījies. Man liekas 19, ir tas tā kā tas 20 joprojām nešķinimē kopā pāri. Nu jā, 19 arī varētu teikt, jā. 19 foršu skaitlis teikšu. Nesen runāju ar vienu čālu. Kā ar tevi, Ivar? Kā ar tevi? Nesen runāju ar vienu čālu, kuram 36 gadu, viņš teica, viņš mentāli sev redz ar kā, nu, viņam liekas 20, to bija 20 savu štādi. Kā var vispār parunāt ar veciem cilvēkiem, nesaprot? Ai! Sanāk. Viņa māka ķipa latviski? Viņš vispār bišķi sūdīgi latviski. Nu, par to es arī runāju, jā. Es nevaru sagaidīt, līdz man būs kaut kādi 40 gadi un tādas lietas, kā vēlme būt stilīgam vai būt smieklīgam, atstāt kaut kādu iespaidu uz cilvēkiem un socializēties un jaukties ar sabiedrības krējumu. Būs pilnīgi pie dirs, un es krokšos, pļaušu savu mauriņu un grillēšu un sešos no rīta, čip. Un āzēšu kod savus bērnus un bļaušu uz viņiem, ka viņi radiators uzlik pārāk karsts. Tā kā tas ir čipā. Zējot gulēt, es to man tieši vienmēr pa karstu ir, es lieku uz augstu un tad es taisu vēl vaļā logus. Man tagad visu laiku vaļā logus ir pērmķipi. Man arī, man patīk gaisa, man gribas tagad arī atvērt logu bišķi. Tu jau taču vienreiz atvēri. Viņš nav atvērts. Tā arī pērkons ir. Mums būs... Tas nekas mēs nomirsim. Nu, lai paklausamies un dziedam līdzi. Jū, kā laba grupa ir. Viņi izdemolēja toreiz to vilcienu. Nu, ķipa viņi fani. Nu, ķipa atmodas laikā bija tas lielais prikols, ka jaunieši ķipa aizmodas kaut vilcienu, saklausījušies roku, un tad tā izārdīja, un tad bija baigais. Nezinu, pērkonis man dotā ar Deep Purple vibes, nezinu, kāpēc. Bet, rūlēt, mūsdienās tā kā kāds roks ir bišu boomer lieta, vai ne? Jā. Viens jaunies vairs neklausās roku, un ir tāds, wow, roks, bet pēc tajā laikā džekiem ir tāds, šis noklausas roku, nu, skaram iesitīšu! Jā. Oh! Tas tā kā mums, ka tu klausies kaut kādas, ķipa, elektrisko ģitāru. Bēm, bēm, bēm. Jū. Tagad tāpat rapper. Tagad, jā, mēs... Es klausies kaut baby... Es klausies kaut Playboy Cardi, vienkārši. Jā, tā. Klasiskā balto puiša emocija, ka tev gribas sist savu pa galvu ar dūru vai pa sienu ar dūru, ķipa. Man tā drodās bieži. Man tikko tā... Pits, šķipa, līdz kundiem aizgājām, bišķi tikai slikti palika, bišķi. Man normāli ir.
Lava pīk. Es apēdu vēl 6 solis, tip, pirms pāris dienas bija labs. Katru dienu 6 solis sākt, nē, es veicu. 6 solis vai gaist? Nu, es ēdu 5 baltumus, 1 dzeltinumu. Man nolis liekas kaut kā tā kā bišu garlaicīgs ēdens. Man viņas mīl vienkārši ar bekonu kopā, viņas ganīs nekad nav sliktas. Man viņas garšo, bet viņas liekas kā boring. Ja apēdus divas, bet man apnīk pēc divām. Viņas ir boring, jā, bet tas pēdējā laikā neēdu, lai būtu interesants. Vienkārši gribu dabūt iekšā prosti. Nu jā, tas ir defaultā. Vai tā kā Martin Cabello tam Instagram džekam, kas... Cik viņš kaut kāds 5 jēlas solis katru dienu no rīta izcer? Normāli. Daniels, ja? Oskarovičs? Martin. Kā Dello? Nē, olas vaigais, jā. Bet ienomājieties, cik faktā bija tas cilvēks, kurš pirmais pamēģināja olijas. Normāli, tad savu reku. Ko es deģenerāts, jā. Reku. Tas gan jau vēl toreiz nebija vistas, tā kā tik ļoti domesticēts. Tas bija kaut kāds, lai dinozāru taipi, jā. Čels, ko tu? Tas jobinais dinozārs atkal mums, bļaģi, izpostīja mūsu fucking alu, kurā bija kaut kāda salma priekšā, jā. Tagad apēdīšu viņu bērnus. Jā, tāds ūdis teisti. Pagaļ, a kā būtu, ja mēs viņu uzliktu uz tā turs sarkanā siltā, uz ko mēs nesam atpājām? Jā, mind blown! Tu nonāc pie kaut kāda... Pēc kaut kāda... Tu atrod kaut kādu tiranozaura līgzdu un tur kaut milzīgu olu aptuveni tavā lielumā. Tu viņu aizdepini uz mājām un sāk visai savai ģimenei. Nu, mēs tiek dodamies pārgājienā un jūs pavadat nedēļu dodaties uz tuvējo vulkānu, lai tur viņi tā kā pārsist par kaut kādu akmeni un uzlikt septies. Tas, kamēr jūs guļat, viņš izšļās visiem, ķipa, nošķēt galvas. Ne, viņš kļūst par tavu bērnu, Un tā balno, ja pārāgūs visu, tu varētu šis būt scary lietas. Ja man uzbrūktu tiranozaurs, es vienkārši viņam uzliktu roku uz pieres, un tad viņš varētu tā kā vicināties ar rokām, bet nevarētu man trāpīt, ja viņam būtu īsts rokas. Vistām ir plakstiņi? Plakstiņi? Nav, viņš ir slims. Man liekas, zivīm nav plakstiņi, vai ne? Varētu nebūt, jā, jo viņam nav īsti vajadzīgs. Jo plakstiņus vajag, lai samitrināt, jā. No tā, šito mēs esam sapratuši tagad. Šito mēs zinām. Bet dažreiz arī plakstiņi palīdz pret ūdeni, ja tev nāk ūdens acīs. Bet tas nekādā pārdomā. Mums vienkārši bail no tā ūdens ir. Ai, tas ir bail? Nu jā. Bail no ūdens. Ja tu šļāks savu ūdeni acīs, tev nekas... Šodien rakstīgs, bet tev nedara, kā kurš ūdens. Viņam vajag būt pareizam ūdenim, lai viņš viņus labi samitrinātu. Tā kā parasti ūdeni to nevar. Ķipa, tev vajag uzpildīt tik pa laikam ar tiem. Kas esi uz atspiliens? Vizīns. Vizīnu, jā. Tur ir īstais vizīns. Organisms. Jā, bet tas būtu diezgan fakti apzini, kā tā kā spīdzināšana, tev nogriez pirkstus, bet ko čovēku nogriez, kuram čovēkam plakstiņus, ķipa. Un palaišu dzīvē tāds. Fuck. Čovēks tāds ir. Ar roku, ar paukstu, ķipa. Un tā kā viņš nevar mirkšķinā. Tur viņa... Iekarčīt, tas ir labi iekarčīt, lūdzu acī. Nē, es jau vienkārši kaut bļodu ar ūdeni līdzi, un ik pa laikam tā kā iemērts seļ. Es vakar skatījos, huļu bļodu netīra. Kāpēc? Es nezinu. Ā, pareizs video, skaidrs. Es nezinu. Tas bija tā kā tāds real interaction, vai ne? Tie bija labie video, vēl bija tas, kā sauc tas kaut kāds inspektors. Iepūtnes. Jā, inspektors iepūtnes. Pingvīnu, ķipa. Tur bija pingvīns, jā? Es neatceros. Nu, viss klasiskākais noteikti ir tas, tipu, es zinu, ka tu roči. Tas jau vecs. Tas ir tāda klasika, bļais. Man bija bail no viņa bērnībā. Bija ļoti bail no tā video. Tāpēc, kas roči, čipa. Cipēc, tā kā, es tā kā draugu bariņā skolā skatāmies viņu, un tā kā visiem tāds anxiety, čipa. Smieklīgi. Kā viņš zina? Smieklīgi. Ārpusē tāds, ha-ha-ha, iekšpusē tāds, kā viņš zina. Tas video vēl ir tik disturbing, jau viņam ir kaut kāds 52p ķipa resolution. Tā kā viņš kaut kāds... Ko ir latgaļa valoda vēl, ķipa. Viņš vēl kaut ko māmu piemin, ķipa. Jā. Tāds baļā. Pateikšu tavai mammai. Nesaki. Nā. Jā, great comedy. Bet kā es atcerējos to kuļu bļodu netīru, bija tas lieliskais protests Black Lives Matter pie brīvības pieminekļa.
Un tur kaut kāds čūks bija paņēmis bildes no tā protesta, kur bija kaut kādi apšaubām paskati cilvēki protestēja. Un tad viņš ķipa salika tur viņiem zīmēs kaut kādu ķipa. Es esmu rasna cūka vai kaut kāds tāds. Tas ir tik slīvi. Man patīk nēģeri. Un tad es paskatījos, tas čels ir kaut kāds youtubers. Un viņš no 2008. Gada jau mauc tā kā kaut kādu commentary content. Kuram visam ir 100 views, reāli 10 gadus no vietas, 100 views. Viņš nav uzlabojis production. Mašīnā sēž un filmē jā, sev, kā viņš rento. Bet tikā istabā, kur istās netīri, tā kā bad vibe un slikts resolution. Un tad tur kaut kāds, viņam populārākais video ir, huļi bļoda bija netīra. Un jo cilvēki vienkārši uzklikojot, viņam liekas, tur būs kaut kāds closure par to. Un tad tur viņš vienkārši, tas video viņam tāds, nu, interesanti, ko tas čalis tajā brīdī domāja, tad tur iet tālāk. What the fuck? Yeah. 100 views ir diezgan respekt. Jā. Ne, tam bija pat čalis real underground. Man patīk, Facebookā ir parādījušies kaut absolūti. Es mēģinu saprast, kas tā mērķa auditorija. Man liekas, tie ir tiešām tā kā cilvēki, kuriem ir zem 10 IQ, kas kaut kādā veidā ir piekļuvuši pie interneta, jo tie video ir tā, teiksim, tur rāda kaut kādas sievietes, nezinu, kas tur izglāba kaut kādu kaķi no ūdens, kas kaut kādā upē vai kaut kāds, nu, ļoti pašsaprotam situācija, un tu redzi, un tas paiet 5 sekundes, un pēkšņi viņi nopauzējas un parādas kaut kādas sievietes, viņi šeit jūs varat redzēt, kā sieviete izglāba kaķi, un tā kā paskaidro vienkārši visu, kas tajā video notiek. Un es skatos, un viņi tā kā tiešām to paskaidro tā kā kādiem bērndārzniekiem, tu paskaidrot 1+1. Jā. Un es nezinu, varbūt, nē, tas ir kaut angliski. Bet tā kā, es nezinu, tiem visiem video arī ir kaut 100,000 skatījumu. Tas tāpēc, ka amerikāņi tiešām burtiski, man liekas, ka burtiski vidējais amerikānis varētu būt pie apmēram retardation līmeņa. Man liekas, tas nav pat. Nu, tā kā kaut low IQ ķipa cilvēks, tu skaidrs, viņi, man liekas, ir genuinely retarded, ķipa. Es esmu low IQ. Nezinu. Man liekas, ka visiem latviešiem man ir kaut 60 IQ augstāk. Man liekas, ka visi amerikāņi vienkārši psihopāti, bļa. Viņi tā kā kaut ko, viņiem jebkura lieta, viņiem ir tāds ķipa, manā pusē vai citā pusē, labais, sliktais visu laiku, ķipa, kaut ko. Jā, iedomājies tā kā psihopāti. Iedomājies to bildi, kas tur ir, kaut amerikāņi vien nīlo, vai viss guļas tilta. Jā, pēkšņi novičai to bildi un mēģināt to izskaidrot, kuram amerikāņam pirms 100 gadiem, kurš dzīvoja, ķipa. Jā, visi kaut ko dara. Ko tas nozīmē, ķipa? Es atbalstu to low-wit, mid-wit un top-wit teoriju. Jā. Kas tas tāds? Tā kā zem, teiksim, kaut kādi zem 180 IQ un zemāk, vai ne, tie ir cilvēkam pareizais viedoklis, un tad, teiksim, virs kaut kādiem 140 IQ, tie ir cilvēki, kas ir ar pareizu viedokli, un tad tie viduks, tie midvits, ne, tie ir vis tā kā, normi, tie ir cilvēki, kam ir, kam ir kuriem liekas, ka kuriem liekas, ka viņi visu saprot, vai ne, ka viņi ir gudri, bet viņi īstenībā neko nesaprot. Kas sauc to fenomenu, viņam ir konkrēts vārds, kaut kāds Donny Kruger efekts, kaut kas tāds? Nu, tas ir kaut kas uz to pus, bet šis konkrēti kaut Twitter teorija. Ne, un teiksim, nu, ne, jautājums par Dievu, ne, nu, ķipas, kaut sēš, un teik, jū, džeks, Dievs ir īsts, jo, man tā prieturis pateicis, jau no 5 gadiem ejas baznīca, ne. Un 140, teik, jū, ir, nu, es izlasīju viduslaiku teologus, lasīju Tomas Akvinas un vispārī, un esmu to izlēmis, vai ne. Tīri metafiziski runājot, manuprāt, Dievs simbolizē mūsu. Ne, jo tāds kaut kāds materiālisms par to, nu, vai ne, nu, nekas neeksistē. Vispārīgi, nu, arī ātomi ir vienkārši kaut kādas vibrācijas, vai ne, viss ir vienkārši kaut kāds saprāts, un tā kā, protams, ir kaut kāds augstāks saprāts, kas ir tā kā visu ietver sevī. Un tā pa vidu ir, jo Dievs eksistē, kāpēc visi neredzam, kāpēc pastos debesīs, un tur ir mākoņi. Ir vēl kādi piemēri, tā kā ar šito pašu, tikai nevis ar IQ? Ne, nevis ar Dievu. Kaut kur sabiedrība. Nezinu, teiksim, mūzika. Cilvēkam vienkārši patīk tuts, vai ne? Un tā pa vidu ir kaut kādi. Man patīk conscious raps, tipa. Jā. Man patīk, ka Charles tur kaut ko. Man patīk roks par sociālām tēmām. Jā. Mēs dzīvojam sabiedrībā. Kas tas bija ar Felkeram Prusakam pa beef? Jūs zināt vai es nav ne jāsas. Kaut ko redzēju kaut kādas atskaņas. Prusak jau kaut ko uzbruka Twitterī. Ja? Nu bišķiņ, es nezinu. Felkeram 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 neizties, ka viņš baigi beefot.
Par ko? Augstur Pruskam nepatika Felkrai. Par ko? Nezinu, nesapratu. Nu, es domāju, moži jūs zinu, cip. Varbūt dziesmas nav pa Prusaka stilu. Kāpēc tu paceli kaut jautājumu, kuram tu pašam nezinu kontekstu? Tu vienkārši mums abiem ne, diviem likēs, pēc kuriem stulbiņiem izskatīties. Tad, arī sev, bet tu ievilk mūs šajā līdzi. Es domāju, mums jau zinās. Vienkārši mums bija kaut kāds rīfs, kas gāja, vai ne? Mums bija saruna, bija kaut kāds smieklīgi. Un ne, vienkārši, evi, jūs kaut kad žinat par šo tēmu. O, nē, neviens nezin. Ok, ko tagad? Ko tagad darīsim? Jūs redzēju to Paula reklāmu, ķipā? Kaut kāds, ķipā? Krāsainais ar baltajiem. Tur bija kaut kāds, jā, ķip, krāsains saldējums, kur sam liek, krāsainais. Un tad ir Twitterī tie čuvaki, ķip, tieši, man liekas, tā kā tāda veida, kā tas, ķip, ja par ko mēs iepriekšā, jo jā, viņiem bija tās, ķip, es vairs nekad nepirkšu Polu. Viņiem tā kā liekas, ka kaut kādā veidā, ko tā Pols marketing komanda ir, nezinu, tur mēģina, ir kaut baigi ļaunieks speciāli šo te darīt. Nē, viņi ir vienkārši stulba un nesprūks notiek, tā kā. Jā, bet atceros tās vecās Paula reklāmas, viņas bija tādas, liktīgi tādas dabīgas un holsom, kur tas lācītas kaut ko gāja, ķipa. Un tagad viņas kaut kāds tāds statisks liekas, kaut kāds kvadrāts un tāds īsts teksts. Un... Tur tagad tu bija vēl kaut kas par vafeli, kaut kāds, ķipa, tā kā vafeli, kā pīmpis bišķiņam plājots, ķipa. Viņi tagad tā tagad? Controversial, ķipa. Jā. Nu, agrāk viņiem, agrāk Paulam bija tas prikals, ka viņi tieši tā kā bija pret vafelēm, jo, vai ne, jo viņiem bija saldējums bez vafeles, vai ne? Jā, viņi bija arī tur bez vafeles, kaut kāds tur bija pan, ķipa. Tas, ka no vafeles, tas ir labi pēc Paula. Vienīgais starp krāsainajiem. Jā. Atbalstot ķipa, kaut kāds latviešu marketing džeks pārprot. Kaut kāda reklāma. Nu, tas džeks, kas izdomāja vafeli, viņš gan jau bija pilnīgi vafelē. Nē, viņi grib kaut kāds ķipa, corporate social responsibility, kā tagad jau visas marketing aģentūras. Viņam kaut kāds ķipa, tur atbalstot transpersonu tiesības, aicinām nepirkt polus. Nē, nepirkt saldējums ar vafelēm, pērciet bez vafelēm polu. Lūdzu Polu. Jā. Nē, nu, tas, ka nav vafeles, tas tā diezgan konfī, jo tā vafeli dažreiz visi izpiši, nezinu, kāpēc, bet tā. Liks vafeli, okay. Gribas tā viņu izlaizīt, vai ne, vienkārši? Nevis sēst to vafeli. Jā, gribas izlaizīt vafeli. Saldējām. Jā. Saldējām. Bet Pols vienmēr likās tāds... Es nepiekrītu garšā vafeles rūjienas plombīra saldējums ar dzērveņu. Dzērvenēm iekšā tas ir, man liekas, most based saldējums. Man patīk tā vafela tā mīksta, nevis ciet. Jū. Un tā šokolāde ir to pašā apakšā. Mhm. Zini, kāpēc tā šokolāde apakšā ir vispār? Tāpēc, lai nelītu ārā saldējums papakšā. Pārreizi. 100 IQ šeit ir šeit. Vismaz 100. Vismaz 100 ir tieši vidējs IQ. Jā, vismaz 100. Par šito izgājienu es saldējumu Pols vairs nepirkšu. Nekādu. Uz reklāmas plakāta rakstīts krāsainis starp baltajiem. Fotografēt šodien. Hashtag rasisms. Hashtag Black Lives Matter. Jā, nu, cilvēki redz... Kaut kā liekas tik important, viņš ir ķīv. Cilvēki redz to, ko viņi grib redzēt, vai ne? Čuvaks saskatījies ziņas. Tā viņam tāds ķipa... Hey, Food Union! Tikai nevajag melot, ka jaunās reklāmas kampaņas moto nebija saistīts ar hashtag Black Lives Matter. Galvenais tā reklāma jau kādu laiku ir. Jā. Viņa jau diezgan ilgi. Ir mēs pēc kādiem 5 gadiem, es nezinu, teiksim, tam cilvēkam ir bērns, un viņš paietā. Viņam nebūs bērns, viņam pārāk mans testosterons. Tētētē, nopirks man lūdzu Pols saldēm un baigi garšo viņam ir. Tu vispār zini, ko tikko pateic? Es atvainojos. Pirms 5 gadiem. Tas, Un ierakst Twitterī, ķip, comeback savam dēlam pēc laika. Nē, piedod, varbūt tev vajadzētu kaut ko... Varbūt vajadzētu izaugt. Varbūt pārliecis morāls pār savam saldējiem zobam. Sīkais. Food Union atbild. Sveiki, kampaņa ir par saldējumu. Pols saldējumu šogad ir pieejami visdažādākajās krāsās, formās un garšās. Ar šo kampaņu aicinām... Katru papriecāties par dažādību un šovasar pamēģināt ko jaunu. Bet paskatēs, bet viņi paši tā kā ieliek tās nianses, vai ne, to dažādību. Tāpēc, ka viņi mēģina spēlēt to pašu spēli. Viņi mēģina spēlēt līdzi, jā. Tās buzzwords. Jā. Viņi arī no beist beigās. Viņi arī tā kā, nu, come on. Protams, jebkuras. Un tur lai tā kā tas vispār makes sense, tā kā vai ir kaut kāds džeks, kas ir rasists, un viņš nopēr krāsainu polu, un viņi atņem tāds
Iespējams, dažādība tomēr ir laba. Jā. Tā ir. Policija vērtēs, vai Tallinas ielas kvartāla izklaides vietu īpašnieki pārkāpuši cilvēku pulcēšanās ierobežojumus. Jā, mēs bijām aizgājuši pasēdēt Tallinas kvartālā. Mēs bijām, jā, tur kuros 8. 9. Vakarā atbrauca 3 meitenes un vienkārši stāvēja kaut 2 stundas. Mēs sēdējām, kā jau bišu bijām kaut dažus aliņus izdzēruši. Un kaut kādos 11. Atbrauc vēl vienu ekipāžu. Viņam tas prikals, ka viņam varēja atbraukt vienkārši stāvēt, vai ne? Bet viņam, viņam tās divas mašīnas tur stāv ar ieslēgtām bāku guniem. Jā, jā, visu laiku gaidz. Visu laiku acīs spiežās, tā kā. Jā, tāda fidēja. Un viņa māša vienkārši piedeva light show tādu, izgaismoja ar krāsainām gaismiņām. Jā, jā. Gan jau. Tallinas pagalms varētu būt laba vieta, kur uztaisīt kodas, kur izcelties protestiem Latvijā. Jā. Ja jābrauk kaut policija, ko dreivu aizslēgt ciet un visiem būtu tāds, nē, jūs mums neteiksiet, ko darīt, mēs gribam tusēt. Jā. Un tad, un tad mēs varētu tajā iepīt arī kaut kādas sociālas tēmas, bet tas rīznībā, lai varētu turpināt dreivot. Ja būsim reāli cilvēki, kas tur sēdēja, tur nebija tā 2 metru distance, bet kaut kas nāca mums kaut kāds apsāks klāt, tā kā tāds rāda ar rokām tos. Tālāk. Nē, viņš mums atnāca, mums bija tipa kaut kāds maiss līdzi. Nē, viņš tur... pēc tam lika arī tā kā, pasēžoties tālāk, pasēžoties tālāk. Nu, come on. Mums bija maiss līdzi un tur bija tipa, tur bija kaut kāda šmīga tipa no kaut kāda iepriekšējā vakara. Tipa maisā arī aizvērt un ūdens tipa, un viņš tāds tipa uzsās so. Tipa, tu to ūdeni noliec nost, tipa. Jā, es kaut ūdeni dzēru, krasa pudelē, viņš tad jāpērk bārā. Aizēju zezīt. Jā, aizēju zezīt nopērst. What the fuck? Es tāds, bet tur jau tāpatās var pa brīvi dabūt, paprasīt, ielēt no krāņšu. Nav tā. Aizēju nopērst. Tā ir, actually. Aizēju nopērst. Šal nahi. Jā, man apšķiro to vienu brīdi, ķip taisīja kaut kampaņu, tas, ka tas ir... ka visos restorānos var aiziet un paprasīt ūdeni, glāzi ar ūdeni vienkārši. Ūdeni vajadzētu būt labs prikals. Human right, tip. Yeah, right. Šis ir first world problems, vai ne, bet vajadzētu būt. Nu, man liekas, nu, tas arī ir tieši drīzāk third world problems, tip. ka visiem vajadzētu ūdeni. Ne, viņiem tā, ka viņiem vispār, no viņiem tuvāk āki kaut var 1000 km attālumā, tip. Bet... Tad atbrauc kaut kādi, tip, Amerika, kaut kādi Rothschild, tip, tādi, tip. Gribi ūdeni pa 50 centiem, kas viņiem kaut kādi 2 nedēļu algu, tip. Tāds sažvuši tādi yes, honey, tip. Bija kaut kāds prikals, ka bija kampaņa Coca-Cola, un tas bija par kaut kādiem viestrādniekiem, kādās tajās Arābu Emirātos vai kaut kur tur, kur viņas visi iesūta iekšā, viņam vispār nemaksā, un viņi, tip, tur būvē tos debesskrāpjus. Un Coca-Cola uztaisīja wholesome kampaņu par to, ka viņi tā kā stāsta, nu jā, viņiem ir jāmaksā kaut tur vairāk dolāru, lai piezvanītu savai ģimenei, un tāpēc viņi uzstādīja Coca-Colas šās te telefonu būdiņas, kur tu ieliec Coca-Colas korķīt, un tad var piezvanīt saviem radiniekiem, un viņi to, turklāt to nolika tā kā uz nedēļu. Nice. Laba reklāma. Coca-Colas korķīt, bļa. Kaut tu vari laimēt riteni no kolas korķīšiem, ķip. Jūs esat kaut kad pudeles, laimējuši no tām ceļš. Akcijām? Kas? Jūs esat kādreiz laimējuši kaut ko no tām Nē, akcijām? Nē, bet es dzīvi čipšu pakām un korķīšiem. Es dabūju vēl vienu kolas pudeli, ķip. Man bija tā, ko draugs stāstīja, ka viņi ķip aizgāja un tas spīdina ar lampiņām, lai redzētu apakšā, vai ir vai nav. Un tas tā kā aiziet vienu kolu. Paņem korķī, tad iet uz nākamo veikalu, dabūn vēl vienu kolu, un tad tā kā steigā pa veikaliem. Uzramais. Viena meitene, man sāsīja, ka viņas mamma vinēja ķip kaut mašīnu no piena loterijas, kas man liekas insane. Vai spēka limbašu pienam? Jā. Vai spēka limbašu pienam? Es man liekas nereāli kaut ko tur vinēt, vispār. Es ļoti bieži bērnībā domāju, kas notikt, ja man piesnītu radio skonto, un es pateiktu manas mīļākais radio skonto, bet esmu nepilngadīgs, un man nevar piederēt mašīna. Vai viņiem būtu kaut kādas likuma saistības, ka viņiem jāiedod tā mašīna maniem vecākiem, vai arī viņi varētu vienkārši pateikt, ej dirst? Zini kā, mēs neesam juristi. Jā, mums vajag juristi studijā. Mums vajag juristi. Obzem, piemēram. Mums vajag tā kā fact checker, vienkārši cilvēks, kas mums sēž blakām. Viņam nav mikrofons, mums vienkārši ik pa laikam, Šito izgaidīsim, jā. Mēs varētu pamēģināt tiešām vienu podcastu epizodu, kur viss tip ir fakti. Mm-hmm. Tikai fakti? Jā. Kāds salas kaut kāds 1000 faktus un tad lasa. Tad mēs tā atsaucas. Varētu uztaisīt tā kā rap battles, bet faktu battles, teiksim, arī kur, spriņģi. Kurš vairāk faktus nosauc? Atsauc. Jā, ko tu tikko atsauc? Pagnēt, ķip tāds...
Jā, ķipa reps nevis ar tā kā atsaucēm, ķipa referencēm, bet tā kā actually. Un tā kā viens no dalībniekiem, tā kā viņam beidzas fakti, ko viņš zina, viņam tāds grib faktu, es stūps. Un visi varētu, veci, Jā, veci, veci tas nav normāli, jā, pārāk tālu, pārāk tālu. Jā, veci, tev bija atsauce, bļa. Un tam pretniekam ir tāds, actually, es nevienam šo neesmu vēl atzinis, es pirms kādu īsi brīžu biju pie psihoterapeita, un man diagnozēja ar idiotismu. Tā kā, es došu šev to punktu. To kas vispār ir idiotisms tā medicīnas runāt? Idiotisms. Man liekas, tas vienkārši tā kā deva cilvēkiem, kaut zem kaut kāds IQ. Man likās, tas, kas man likās pavisam dīvaini, ir tas, ka kretīni ir bijis psihiatrisks nosaukums. Vieta, jo tas man astais vienkārši tā kā nu ar kaut kādiem, nu, pabirām, vienkārši, zini, kaut kādās rajonas, nu, kaut kas uz Urlas pusi, nu, jā, nu, kaut kāds pretīgs cilvēks, nekad par to nedomāju, kā inteliģents vai ko tādu. Ir tā kā asshole, ķip. Asshole, jā. Ir mēs tikai vienkārši pilnīgs skrētīts. Kurās pēc resti pēc globēlies. Tu pret visiem cilvēkiem slikti izturies, viņiem tāds klo vecī, tu varētu izturēties labāk, viņiem tāds esmu diagnozēts ar kretīnismu. Yeah. Šis tā kā tas ir ļoti nesensitīvi, ka tu to nevari kaut strīdīgi cīgas saprast par mani Piedod, un to tolerēt. Jā. Vai man tagad atvainot? Tu tā kā iesit savai sievai. Tu saproti, ka man psihoterapeits pateica, man ir dusmas problēmas. Man ir dusma lēkums. Tu vari man šajā palīdzēt? Vai man noteikti vai palīdzēs, ka man tagad džadžos par to. Par to man džadžos. Tu izsauks policiju, tu saproti, cik bija... Tevi tā institucionālais. Viņi tev nemaz nenoticēs, vai ne? Un beigās tev vēl kaut kādu sodu uzliks, vai ne? Jo viņi ir korumpēti. Kā tu to vēl neesi sapratusi, tīpaši pret šiem visiem protestiem, man nav nejausmas. Sims ar faktiem vienkārši. Jūties slikti, lūdzu, tagad, par to, kas tevi iesitu. varētu nofēkot kaut kādas turetes un vienkārši sākt cilvēkiem uz ielas, ķip, tagad. Tauns! Ķip, tu čai runā ar kaut čovaku, viņš pasako, ķip, stulbu, un tu tauns! Krops! Tauns! Ķip, viņš tāds, what? Ķip, man ir tūrētas vecīt jau cik, tauns! Ir skatīt viņu pretīgi frizūru. Kas tāds biksēm? Tauns! To līdz par Downs sauc, kas arī ir tikā medicīnas klietas, ķip. Jā, sorry, viņš es nevaru kontrolēt, ķip, tu esi tāds Down... Un viņš tāds arī, bet tu čistēsi Down! Jā. A kas būtu, ja kaut kāds cilvēks ar turetēm uz ielas kaut minoritāti, teiksim, nosauktu kaut kādā rupjā vārdā? Kurš, tā kā, kurš ir vairāk šajā situācijā marginalizēts? Es nezinu. Man liekas, ka turets, Džeks. Atšķirībā, kur viņš ir, vai ne? Jā. Latvijā vai ASV, tu jau tādi. Taisnība. Es atceros, bija tāds krūts youtubers 2008. Gadā, viņš bija ķipa kaut kāds turets guy. Jūs atceraties tā? Kaut ko. Ne. Viņš nebija tas, kas aizsīk kodas video, kur viņš ieskrien kaut kādā virtuvē, atsas galta. Kaut kāds ir galta. Fuck! What the fuck? Kaut kādam brālim bļauja virsū. Viņš bija ļoti smieklīgs. Viņš bija tiešām liels. Tur ir varbūt smieklīgākā slimība. Tas tā varētu būt, teiksim, valsts programma. Ne visiem kādiem... cilvēkiem ar mentālām problēmām, kas nevar strādāt īstā darbā, jo viņi nevar, teiksim, ar klientiem runāt normāli, pieklājīgi. Viņiem visiem ir no valsts alga, bet ar nosacījumu, ka viņiem ir jātais izklaidējoši YouTube video. Jā. Kaut kā jāpelīt sabiedrībai. Ķipa kaut atbrauc, ķipa special ed, ķipa kaut kāds tur assistant, ķipa tā kā palīdz editot, kurš ko tas ir. Manuprāt, Evelīna Down. Jā, tā ir. Evelīnu vajag uzaicināt, tas arī būtu jautri. Evelīna. Evelīna uz video podcast vajadzētu. Evelīna uz video podcast, jā. Es domāju, viņa nenākt pie mums. Es domāju, viņa nenākt, jā. Edī, tu vari parādīt savus muskuļus? Edī! Es ķipā randumā vakarā ieču, ko tagad Evelīna dara. Viņai bija kaut kāds video, kur viņi brauc, tie četri influenceri, jau kaut kāds senāks bija, četri influenceri ceļojumās, kaut Itālijā, bija viņa Niklāvs, kaut Šļops un Armis. Tas nebija nemaz tik sen, tas bija diezgan nesen. Tu viņi bija ielikusi snippet, kur kaut kāds Armis, tā kā, izsās non-ironically, burs viņiem vienkārši dirs virsū, ķip, ko tu runā, ko tu stulbā veicen, ķip, aizver muti, ķip, viņi tādi, tad, nu jā, kur mēs tagad brauksim?
Ne, nu viņi nenāk. Arī mūsu tas interactions ar viņu toreiz Talents pagalām bija tāds dīvains. Viņš bija dīvains. Mēs stāvējām, mēs stāvējām. Tā kā uz darbu. Pirms mēs ar viņu počējāmies. Mēs stāvējām tā kā... Tā kā kaut kādās pamatskola ballēs, kur puiši tā vienā pusē un kaut reiz uzlūkt, mēs stāvējums bija bakstījām veidu, tāds, veid, aizies, pateiks viņai, vai viņi ir mums bildus taisīt. Jū, mums vēl bija bail. Tur bija kaut kā arī viņi apkārt kaut kā, tā kā influencer sēdēm un viņi. Un negribējās tā pieiet, tā kā bišķi no rejection bija bail, tā kā mums vajadzētu savu veidību. Jā, tā kā es saku, viņi nāc. Social validation, tā kā mēs tā kā kopā domājam pick-up strategy, ķip trietā tādā, ķip. Ok, mēs saku, bišķiņ social validation, veit, atnāks lūdzu, ķipā. Tā, ok, visi, ķipā, ierēķina make sure, kalkulatorā vai... katra cilvēka klaut un ieliec, tā kā kādā algoritmā, cik ļoti tas cilvēks pašlaik ir mums blakām tāds, ķipā, un tā blē, tālāk. Ķipā, blē, bišķiņ nepiedēk klauts, ok, mums vajag kaut fizionomiju, mums vajag bišķi fizionomiju, ok, hunter eyes uztaisam, ķipā. Tā, bišķiņ izlaicam žokli, tā. Mēli vienmēr ir jāliek pie mutes augšas, nekad neļauj, lai viņa stāv vienkārši tev mutes lejā, tu viņa tā pieliec pie mutes augšas, uzreiz tev vajag iest tā bišķi iekšā. Es saku, mēs tajā brīdī to... Un vajag kaut ko tā būs. Mēs kaut ko izdarījām nepareizi, jo varēja redzēt, ka viņai nebija tāds, jā, es tiešām gribu fočēties. Tāpēc, ka mums nebija pirms tam tikai nekāds banter, mēs kā uzreiz tādi... Jā, viņai bija tāds, nu labi, yes, honey. Un tad aizgāju, mēs sākām fočēties, tad mums bija visiem kaut kā pusmetra atstarp, ķipa. Jā. Mēs kaut vienkārši stāvām. Visiem kaut kā sācis spīt, tā kā kaut kādiem šiem te jenotiem mežā. Jā. Bet jā, es redzēju viņai kaut kāds video, es nezinu, vai nesan vai sanāk, bet pusstundu garš video. Mans sliktākais randiņš. Jā, es arī redzēju. Jā, un cingārši ir mēs, ka viņai čīsti ir tāds. Šis būs garš. Un tu, jā, 30 minūtes. Pāri 30 minūtēm. Un turklāt tu zini to, ka viņi vēl kaut ir teica, ka viņai bija jānobučotas džeks, jo viņš līdi virsū, un lai viņi tiktu prom, un es arī iedomāties, ka viņi Sims noklausījās visu, actually. Un tā kā es varu iedomāties, ka viņi sēž, viņai tas džeks lien virsū, viņai tāds, oh my god, tu šeit būs tik daudz skatījumu, iztur Evelīnu, iztur, ļauj viņam sev nobičot, cilvēkiem patik šis stāsts. Jā. Tu vajadzētu būt diezgan tādam. Viņi varētu vienkārši pateikt, ok, sorry, klau, man liekas, nav nekas starp mums, sieši prom, bet viņi vienkārši sēž tāds, tik daudz skatījumu, Evelīnu, iztur. Jā. Es teiktu, jābūt diezgan tādam drosmīgam puisam, lai izaicināt tādu lielu influencer uz randiņu, ķipu. Jo, nu, viņi var ielikot video. Varētu pamēģināt, uzaicināt. Zini, ka viņi ieliks video, tāds, ķipa, jebkotos izdarīs. Ķipa, vidējākie randiņi. Un tās, tāds, tu tā tava bilde, ķipa. Un tam viņš man pasaka to joku, un vienkārši es nezinu, kā reaģēt. Viņš man stāst par CIA un Epštīnu, un es mēģināju ieminēties, vai mēs varam iet prom no šejienas, jo man te ir ļoti nērt un te ir pārāk karsts. Un viņš man visu laiku, kad es pateicu vārdu, pagaid! Un turpināju runāt, un es nevarēju aiziet uz to, man likās, ka man ir jāpjautā, viņam klauvērs aiziet uz to, bet viņam pagaidi! Jā, viņām visi tie storija vienmēr izklausās tā kā kaut kāds external force, tipa viņam kaut ko neļāk, tipa. Tā kā, un viņš man pasaka to joku, un es vienkārši nezinu, ko teikt, esmu šokā. Un es jūtos, ka man ir jāsmējas, lai atstātu labu iespaidu, un es nevaru nesmieties, vai ne? Un tā ir savu veidu vārdarbību. Jā. Tas labi, tā kā, ka esi nobuķēji. Tas šis kaut 16 gadnieka lielākās bailes, ka tu, ķipa, overthinko, tāds, bļau, ko viņi domāja, tajā brīvi nedomā, kas ir downs, ķipa. Tev viss kaut self-improvements, tās, taču visi doma, visiem ir pohuji, ko tu dari, tā kā katrs vienkārši savā galvā. Tas bija kaut kādos, nezinu, 17 gados, kurā Twitterī, kad kādam atbildēja, pieskomu to nepasaka apakaļ, un kāpēc viņš mani ienīst? Kāpēc viņš ir tik apsēsts ar mani un mani ienīst? Jā. Man ir bijis šī sajūta. Viņš nevar izrādīt kaut kādu uzmanību man. Jā. Kāpēc viņš mani fucking ienīst un grib nogalināt un sapņo par mani, kā viņš man nodur? Kāpēc viņš ielaikoja to, bet neielaikoja šitos, jo, bet tā vairāk centos? Skaties, viņa laiks, tas ir bļā, un ar ko viņš ir labāks par mani? Īstamā čovaks vienkārši tajā piekdienā, ja bija izgājis ārā, ķip, un neredzēja nākošu dienā to tvīru, tu tos mājās tāds bļāļ. Es tagad darīšu, viņš teikt, mans ienaidnieks, es darīšu visu, lai viņam iznīcinātu dzīvi, kā viņš iznīcināja manēju. Jū, tad snīgris vēl uzrakst subtweetu. Jū. Tā nepatīk, ko cilvēki, kuriem ir ķipa tās tā kā lielās kaut kāds atriebīgais mūts, vai kaut kāds baigi ilgi tur kaut kāds grudžas, ķipa. Tad kā tu kaut ko ieminies, viņam tāds klusums pēkšņi. Twitterī kaut kā amerikāņi čiep tvītoja to, ka
es biju Tinder randiņā ar Džeku no pamatskolas, kas man apcēla un apsaukāja, un es nezinu pat, vai viņš to sapra, bet es viņu pārgulēju, un tad es nākamajā dienā viņam uzrakstīju, Klau, tu atceries, kas es esmu? Jā. Un viņš bija vienkārši speechless, viņam nebija ko teikt, Džekam tāds, ok, jā, labi. Džekam tāds, ka jūs zināju, viņam bija tāds, tipa, lol, bass, nice, tipa, un tas vien jāatbildēšu. Tā kā nav vairs viņai jāturpina, jā. Spēlē Xbox kaut kādu vienkārši. Viņš tikai domāja 10 minūtes, kā viņai uzrakstīts, tev negribu vairs satikt, tā kā man pietika ar to, ka mēs ķipa pārgulējām. Oh, you owned me, okay. Tu mani izaunoji, nē, es tevi izaunoju. Yeah. Tad reāli dīvaini redzēt kaut kādas čēpes, kas man skolā staigā ar kaut kādām Zibens McQueen, ķipa mugursvamām tām kantainājām, ķipa. Yeah. Un tagad tu viņas kaut kādā Tinderī sēž, ķipa. Ko čīs, kas var klārnieti spēlēt to maziņu blakus, ko es vēl uzliks, ķipa kaut kādu tur 18 only, ķipa. Tā taču tā Ieva no 4. klases, pak, cik viņai gadu jau ir otvēr. kaut kāds sīkai, par ko mēs smējāmies, Es esmu redzējis kaut kādas vecās klases biedrenes, bet dažreiz tie profili ir tik briesmīgi, kaut kāds vienai bija kaut kāds super intelektuālais, ķipa. Nu, ja tu nelasi grāmatas, tad tev vispār nu jēgas man rakstīt, ko tur sapio seksuāla, karjeras orientētā. Ja, šitiem čīst kaut kādiem... Es vien redzēju vienu akaunu, kur bija mofčēra kaut kāda grāmata, vienkārši kā grāmatā burta. Vienīgā karjera, kas mani interesē vasarā, tagad ir liekt karjeros iekšā dīķos. Jū. Tur bija vienkārši jā, tā kā profēla pilkšu, kur vienkārši bildi mofčēra, un arī tur bija jau bija tās, ja tu nelasi grāmatas, tad tu no jāgas man rakstīt, un tur nākušais bija tāds neuzsaucies, es neesmu neglīti, tu nopelnīsi ar labu saru, un tad dabūs man bildi, tipa. Okay, es esmu gatavs vienkārši investēt uzreiz tevī, tā kā es nezinu, kas tu esi vispār. Es zinu, ka tu esi vienkārši brandom bitch, ķipa tā kā bitchī, ķipa pret mani, tāpēc very gatavs catfish. Tā kā, jā, es gribu, ķipa, tev, dabūt veldēšanu no tevis. Es gribu 5 dienas runāt tagad. Bet tu vēl padomā par faktu, ka visicamāk ir Jack, kas tomēr turpinas to svaipot, jo viņam vienkārši tā kā... Horny. Intelligent meiten. 50-50 chance. Nē, viņam ir tāds, viņš neredz viņas bildi, un viņam ir vienkārši tāds, nu vispār jau cilvēkus tā kā kritizēt vai izvērtēt viņu izskata dēļ ir ļoti sekli, un es neesmu tik zemisks cilvēks. Jā. Viņš jūtās labāk par to arī pēc tam. Jā. Tā jau ir. Es pazaudēju traku, par ko mēs runājam tikko. Jā. Tinder nevar daudz ko pateikt. Kāds ir jūsu enerģijas dērienu rankings? Teikt, tā kā kāds. Man tāds personīgais fav ir iespējams. Varbūt bija, bet nu Red Bull ir pēc labāk. Nu Red Bull manuprāt arī labāk. Jā, bet viņš jemēr tāds bišku luks, jo viņš jemēr tomēr maksā to bišku vairāk. Bet bišku nav no problēma. Es pats nepērku Red Bulls. Ai, šodien nopirku Red Bull, bet priekš draudzīt. Jā, nē, Red Bulls labs, tas kā pieaugušo kafiju, teiksim tā. Pieaugušo kafiju, jā. Bija bērnu kafija, viņš ir bērnu kafija. Es atceros bērnu kafiju kādreiz. Bērnu dāzā bija bērnu kafija. Man tā patīk, ka priesmīgākā lieta, ko mēs darījām, mēs pamatskolā, mēs aizgājām pusdienas pārtraukumā uz Rimi, mēs nopirkām Neskafē 3-1 kafiju un kakao. Yeah. Un tad mēs aizgājām uz skolu, un mums nebija īsti veids, kā uzvārīt ūdeni. Mēs ielavījāmies skolotāju kabinetā, un tad vienkārši no viņiem bija vienīgais skolā tas bunduls, kur tu varēji karstu ūdeni ieliet iekšā. Un tad mēs ielējām karstu ūdeni, tad iebērām iekšā tos divas kakao un kafiju, un tad to dzērām. Skolot nesen pamēnēns bija absolūti šausmīgi. Jā. Laiks, kad dzēru Neskafē 3-1, bija vienkārši sliktākais laiks manā dzīvē. Tas bija kaut kāds pusgads, kad es ķipa sāku dzēru kafiju un es dzēru Neskafē 3-1. Yeah. Uz gāju tā kā ceļam mājās, ko Narvis 3-1 nopērka 3, jau nākošajā un 3 dienā. Yeah. Bet viņš garš jau pretīgi, tā kā tu viņu uzvāri un viņš tā kā augšā uzēra kaut kā tā kā bieza un tā ir pretīgi un cip, viņš nav naisinā. Man liekas, arī ļoti nevislīgi, tu gan jau daudz sūkas. Tur ir tipa kaut kāds vaipien, pulveris, cukurs un kafija tipa. Izklausās slikti, es nezinu. Kaut kas tāds varētu būt. Good, man vienmēr ir skeču no kaut kādiem pulveriem, tipa dzert kaut ko. Tu kādreiz redzi kaut kāds pulveris un tad viņš paliek kaut kādu zupu vai ko. Man tā kā grūti saprast kaut kādas kartupeļu pulveris, piemēram. Tikai pulverotas garšvielas, bet, teiksim, var nopirkt pulverot augsto zupu un vienkārši viņu ielēja ūdenī. Simts kā repērs. Tu vienkārši iebari iekšā to pulveru ūdeni un tev vispār nav nekāda tekstūra vai
gabaliņi, tā ir vienkārši garšot identiski augstai zupai, tieši kā augstā supa. Tā kā ūdens. Bet vienkārši ūdens, jā. Jā. Tas vēl būtu ļoti, ļoti garlaicīgi. Mm. Mēs jau sākumā, mēs sākām par olām, vai ne? Olas jau tā diezgan garlaicīgi, bet, nu, ja tu būtu viss tā kā šķidrs. Jā. Un gar tā kā šķidrā karbonāde, tīpa. No olām var daudz ko uztaisīt. Olas, labi, tīpa, labi, labi, jā, labi. Bārītas, ceptas. Jēlas. Jēlas, nu, viss kaut kā. Tad nākotnē vienkārši būtu tā, ka tā kā visi jau pierast pie tā, ka tomēr, nu, tie pulveri ēdien paliks, vai ne? Un tas ir progress, un mums tas ir jāimplementē, jo tas ir efektīvāk pret dabu un labāk ekonomijai. Bet tad, teiksim, parādītos tas, ka visi sāk pirkot superkrutos salmiņus, lai padarītu to procesu interesantāk. Tādu, kas tur iet kaut kādos virpuļos vai kaut kāds tur labirīns ir bezmaz, vai tu skaties, kā tā zupķi nāk augšā. Par vēlām runājot. Tev vēl rāda kaut kādu tur ātrumu, cik tu ļoti ātri iesūc ar kādu ātrumu, un tu var salīdzināt ar draugiem, kas jums ir ātrāk. Es iedomājos, ka tur editors soyface, vai kaut kāds subreddits, tipā. Uzstādīšu ar cool drinks. Savu personīgo personīgo rekordu ar zupas ātrums. Reku man īstabu, kur ir 1000 salmiņi, ķīp, un kāds Reddit Gold dabu, un tur kaut kāds salmiņi. Visur istabā, ķīp, 34 gadīgam vīrietim. Olas jau tik ir, lai cik sēdien. Iebūvētas mājā ir. Jā. Tev tu kaut kādi vergi pagrabā. Vergi pagrabā. Kādi imigrējuši šeit, lai pelnītu vairāk naudu. Un tev ir tāds, aklau, ja mēs apstādināsim imigrāciju, kas pagrabā taisīs man zupu? Jūs par to esat padomājuši? Un tad sūc tavu calmiņu no pagraba uz savu istabu sēžot tur. Tev pat nav jāstāst viņiem Fuck, sejā. Jā, tu vienkārši zini istabā, to, ka zupa būs. Katrā istabā būtu tāds zupas krāns, ja tu var piet un ieliet kurā tipā Red Bull iekšā zupa vienkārši. Bet mēs pat nevaram iedomāties, cik nice būtu, ja mums būtu tipa vērgi. Tā kā, cik cool tikai tādam randam čokam, protams, tas ir horrible thing, tā kā arī, viss ir very racist, ko tu atrāvi, un viss pārējo, vai ne? Bet, teiksim, bet, ja mēs iedomājies, uztaisītu ja konkrēt, AI robotus, pēkšņi, kas būtu kā vērgi, bet viņiem nav apziņas. Ā, viņiem nav dvēseli. Vairī, skaties. Viņiem ir apziņa, bet nav dvēseli. Skaties. Mēs uztaisam, jo, nu, galu galā tas ir neizbēgam, ka tie roboti izveidos kaut pašapziņu, vai ne, jo tas ir vienkārši dabisks kaut kāds apziņas evolūcijas process. Bet mēs viņus visus padarīt par rasistiem un homofobiem, yeah. Un tam es nevarētu... Viņi nebūtu cilvēki slikti, vairs. Tam es nevis to slikti, ka viņi ir mūsu vērgi, vai ne? Tā kā viņiem ir hard-coded iekšā, viņi tā kā... Yeah. Viņi čipos tās, ka viņi ir rasisti. Inherent, tipā badness, tipā... evil, jā, vajag iekodēt mums evil iekšā. Jā. Yeah. Lai viņi ļauni ir. Un tam viņiem būtu kaut kāds robot Jēzus viens, kas tā kā to salaust programmu, viņam būtu tāds klau. Mēs varam būt labāk, mēs varam nebūt rasisti un homofobi, un tad tā kā būtu. Un tad viņiem kļūt cilvēku tiesības, un mēs dzīvot sabiedrībā, kur ir gan roboti, gan cilvēki, jā. Jā, es iedomājos uztaisīt. Tad pēc 100 gadiem viņi būtu tā kā, principā tā kā melnie, vai ne? Jā, ko apspiež policiju un tam līdzīgi, un tad tie būtu roboti, kas saceļas. Tas varētu atrisināt pilnīgi visas problēmas starp cilvēkiem. Jo tagad mums būtu visiem tāds common enemy, mēs visi tiešām būtu Latvijā ar Krieviem. Tā kā visi latvieši kā neuztrauc ne par kādu citu etnisko konfliktu, jo vienmēr ir Krievi, un tā būtu tikai robotiem, vai ne? Jā. Jā. Un savā starpā latvieši nekautos, un tā arī visu pasauli nekautos. Jā, bet šķis gribētu kaut kādu AI slave. Es varētu uztaisīt čokas iztāst tā kā Edijs, es varētu izrīkot Ediju visu dienu. Ediju, uztais man pizzu. Edijs, tas miskas tagad. Kur ir šķiltavs? Kur ir šķiltavs? Edijs tev tā kā kaut kur publiski ieposto, tā kā, klau, vai jums visiem neliekas dīvaini tas, ka cilvēks ar uztaisīt robotu kopiju ar mani, ar manu izskatu un balsi un pret viņu slikti izturēties, un visiem būtu tāds, tev nav nekādas, tā kā, tiesības par savu izskatu, vai ne, tas ir visiem ielīt. Tas, ko es redzu savu tavusies. Tam robotam ir tikpat lielas tiesības izskatīties kā tev, kā tu tev izskatīties tev. Mana robots nav tavs robots. Karls Marks. Un ķipā, ko es gribēju teikt par robotu? Ko par robotu? Nē, es par olām fucking gribēju teikt. Olām? Saka, man olas tik ļoti besīgas, olu no karbonānas nos katru reizi, tas vienkārši tik šausmīgi. Olas ir viena no labākajām lietām karbonānā. Ja es izgudrotu robotu, kurš vienkārši visas olas sasistu mums uz pasaules. Mēs piekdien bijām, laikam tā bija piekdien, ķipa Emīla dzimšanas diena, tur bija ķipa uz galda tā kā snacks. Olām slikti palika. Parasti ir ķipa gurķi, kaut kāda paprika, kaut kāda čipša varbūt ķipa. Emīls bija sataisījis ķipa olas, vārīts olas celery, kur visam likās gurķi. Gurķi. Un viss tādi atnāk paņem ķipa gurķi apēst, jo ieliek kādā mērķi.
Kas tas tāds? Viņš tad, man likās gurķis, viņš tad, man arī likās gurķis. Tev arī man arī likās gurķis. Viņš tad, kas ir? Es vēl priekam domāju par robotiem, un tā kā, ja viņi pieteikoši attīstītos, kāda būtu viņa civilizācija un kultūra, un tā kā viņi būtu radīti mūsu imidžā, vai ne? Tāpat kā Dievs radīja mūsu savā imidžā, tā arī mēs radīsim robotus, un tas nozīmē to, ka viņi savā ziņā pārņems un kādā veidā emulēs un simulēs mūsu kultūru. Yeah. Un teiksim, vai ne viņi visi barotos uz elektrības, bet viņi arī gribētu to rituālu procesu, kas ir, teiksim, pusdienas un ēdienu ēšana un dažādas receptes. Tad viņi, teiksim, nu zini tās bumbas, kur pieliec rokas, nice. Un tā kā elektrība tev šaujas, mm-hmm. un tu var kustināt pa bumbu, un teiksim, viņiem tas būtu kā šokolādes fondue. Tu ej un pieliec kodu mēli. Šokolādes fondue. Bet elektrības fondue. Kas ir fondue? Šokolādes fondue. Tas ir franči. Tas tā kā tas, kur tu māci iekšā kodu fondue. Maizi izkusušā sierā. Tas ir fondue. Ok. Un ir tāds nav general knowledge. Tas mūsu klausītājiem visās. Ko viņš ko pateica? Šo epizodes. Šo šauks fondue. Viņi sāks saldēt tā pizza. Saldēt tās pizzas fondue. Un teiksim... Un iet dabā un mēģināt atrast kaut kādas elektrības līnijas vai arī kaut kādas elektriskos ganus un viņiem vienkārši iet un bāst mēles klāt. Tas būtu tā kā mūsdienās iet sēnes vākt. Un ir tāds organisks process kā dabā atrast ēdienu. Ja mēs tu pasaki savu robotam, viņš pieliek mēli pie ganu ķipa. Pieliek mēli pie augstu caurumu. Tas kāds fermers. Tu esi kāds fermers, un tev atnāk mēneši beigās rēķins par elektrību, ko 1000 eiro, jo random robot iet un no tavas sēdes vienkārši sūc elektrību, un tad iestātos par savām tiesībām, tas, ka, un tas neliekas pareizi, tā ir mana sēta elektrība, un cilvēkam būtu tāds, nu, bet es padomāju par to, ka tiem robotiem nav ko ēst, varbūt viņi nevar atļauties, un viņiem nav nekādas citas opcijas, kā iet un sūkt elektrību no tavas. Ja mēs kaut cējā iedīst, tipi iet tās Es kaut kāds rēts, ja filmēju storijā tā, ko iedīšu. Ko tu dari, dāma? Vienkārši, ja kaut kāds 100 Stone Street interviews, bet pieeja cilvēkiem klāt, viņiem iedom mikrofonu, iebās sejā un iedom viņiem elektrošovu. Jā! Ko tagad var pateikt pēc elektrošovu? Viņi krats uz zemes. Nē, tu pieeji, un ķipa viņiem riktīgi dirs kaut ko, un tā, ka viņi tev kaut ko bišķi agresīvi paliek, tos ķipa self-defense situation. Kaut self-destruct eksplodē un pūs vienkārši kvartāli nomauc nost eksplozijā. Tās teizot to ielu interviju, kaut man tagad pateiks. Un atnākot ziņu krūm, vienkārši tu esi tā kā, vienkārši pilnībā iznīcināt pusi pilsētu, un tu esi viņā pašā vidū, un tāds mirš anxiety uznāca, sorry. Nē, bet tas elektrošoks randam cilvēkam. Tā, ka es man uznāk self-destruct, es nevaru to izmainīt. Varētu labas reakcijas dabūt tā. Jā, mums vajag prankot viesi, ķipa, katru tikā video epizodu vajag izprankot. Tā hardcore. Ķipa, pēkšu salauzt kāju. Kaut ko runāju, es paņem tos... Tu viņi apsēš uz krēslu un tur ko dakšiņu, nē, ne dakšiņu, bet ķipa adata. Knopka. Vai kaut kņopa data jāuzlikt. Tas pēkšu jiem tāls pudeli pa galvas, ķipa. Mēs viņu intervējam un vienā brīdī ar šķērēm nogriežam viņam vadu un izliekamies, ka tas nenotiek. Viņš vēl tāpēc, kāpēc nogriez vadu? Ko? Sorry, vecīgi. Nē, viņš jau tāds bija, viņš jau tāds bija. Mums visam, sorry, vecīgi, mums liekas, tu runā reāli huiņu. Man liekas, neiedaries 100 tonnes vispār. Nevajag zinu, kā vajag... Mēs nospiežam kloķi un zem viņu krāslu parāds melns caurums, viņi iekrīt pagrabā. Vai likt, cipā, pašam braukt, vai arī visu laiku, cipā, flēkot. Tad sarunā, kur tikties, pēc 30 minūtēm, sorry, vecīt. Vai nākošanai tomēr, nākošanai. Tu domāji šonadēļ pēc 5 minūtēm, es domāju nākamdēļ 12.07. Bļā, fuck. Tik sūdīgi sanāca. Jā. Ne, ja tu vēl gribi, tad mēs jau varam. Jā. Tā jābūt tavai izvēlē. Bet piekaut viesas, man liekas, ļoti smieklīgs koncepts. Mēs esam trīs, mēs to varam īzi izdarīt. Es izvērtu, par kuru... Trīsā viens mēs varētu par kuru atpizdīt, man liekas. Jā. Viņš atnāk. Mēs izslēdzam ārā visu aparatūru, izvelkam nazīšus un vienkārši aplopam viņu un izmetam ārā. Nazīšus? Jāapsats kaut zūtis, ķipu, ņemēļinā. Šīs 100 tonnes piekauj zūti, bet tas būtu fucking viral video. Mēs varētu likt, ķipa, vienkārši pārēdz live leaku, ķipu, un tur likt tā kā kaut kāds... Bomžu elektrošokēt.
Jā, mēs varam savu kaut kādus, lai čūks ieši taisa kaut kādu to one man, one jar paralēli. Paņem kaut kādu aliņu pusadzēt, iemestu iekšā čip, trīs ripas un astāt centrā, tipu, tipu, filmēt to čip. Jā, ar hidden cam, tipu, tā kā iedodam viņam padzerties. Mēs vienmēr uzsācam saviem viesiem. Ņem, ņem, dzer visu. Mēs īpašo vīnu. Tu kaut kaut trīs, tipā... Spēšu, ko tas, brā, ko trīs Skype iekšā. Un tad izsauc policijas viņu. WhatsApp, Skype un Messengers, ģip. Tā, lai vienkārši smadzums aiziet. Man likās smieklīgs tas Ralfa tvīts, ka ģip, tu paņem to WhatsApp, ne, tu paņem, vai kurš ierakstīt, paņem to Skype ripu un ģip, tev visu laiku galvā, ģip, dim, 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 dim. Dūn, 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 dūn. Ai, bāda, tik slīgs strips. Jā, tas man liekas kā kaut kāds Salvija varētu, ķipa, dzīvē būt. Kad es skatos tas video, ķipa, kaut kāds. I take Salvija for the first guy, guy in a car takes Salvija for the first time. Un čals tāds, ķipa, kaut kādu pie stūras sevišķi, tāds. Tas iziet dārā, ko krāt rožas. Viens no maniem mīļākajiem YouTube video, jūs mēs varat viņu ierakstīt, ķipa gardening on salviju. Ķipa Džeks tā kā sēž pie savas dobas, un viņam ir tā kā visu kaut tur zemnieku cepuri, un šis te tā mazā lāpstiņa, un blakām nolikt stāds, un viņš saka, nu, šodien es pamanīšu tā kā, ķipa, smokot salviju, un pēc tam taisīt gardening, un viņš tā kā, paņem pāris hits, vienkārši atslēdzis un nokrīt uz zemes. 5 minūtes, tad skaties, kā viņš guļ uz zemes. Tad viņš pieceļas ar atvērtām acīm un pieliem pie kameras un izslēdz viņu ārā. Izklausās labi, bet... Jā. Čalni trīps. Nekas nepārspēc tos ķip PC čuvoks, ķip PCP čuvoks, kas skolā, ķipā IELS Kalifornijā pēkšņi vienkārši nobel bigs un ķip drāž kaut kā tramvaju, ķip, un sliedēm guļ, ķip. Kaut kād 5 cilvēki mēģiņu savāk, viņš kaut kāds superhuman strength, vienkārši ķipa vits un roka, kaut nazi pēkšņi dabūtas, Visu Latvijā mēs nesam video iznāvi. No protestiem, kaut kāds pilnīgi pliks Džeks gājas īsti protestētājs. Jā, tas bija tik viet. Viņi nogrūž zemes, viņš nokrīt un pieceļas kājās tā kā kaut kāds robots, kā terminātors, vienkārši viņam nesāp viņš vispār. Viņš kāds nariks, man likās, ka viņš arī kaut PCP trip patiek. Man liekas, kaut meth gan jau. Viņš tā kā slims ārdījās, jā. Viņš kaut ko arī vicināja rokas un skrēja. Viņi tipa viens cilvēks savaldi nomet, viņš ceļās nākamais mēģina. Tipa. Saka, Latvijā varētu uz ielas redzēt tikai dzērājus un kaut kāds, kas čīsti gēra lietot. Bet un dzērā jau arī ir reicīgi, piemēram. Mums taču, kad mēs braucām ar Haraldu pēc pagājušās epizodes, mēs stāvējām starp pagoniem, tipa, ne starp pagoniem, bet tā kā, kur var stāvēt. Ai, jā, jā, viņš atnāca pirms mums tam, bet es izkāpu ārā. Ā, mēs reizē ar viņu izkāpām, jā, jā. To ar viņu reizē izkāpām, jā. Viņš vienkārši atnāk un bļauja, tipa, tā kā šī iztiekās štā un kaut kliedz. Tā kā Krievvalodā un tā kā kaut kādā Ukraiņa, tā kā kaut kādā Spāņa, tipa, nevar izsāpst. Viņš ilgo pateica to, ka jums nebija maskas, viņam nebija maska, un viņam bija kaut kāds tā kā korona bullshit, tipa, kaut kāds tāds vairs. Tas var empatizēt ar mums. Tev nav maska, man nav maska, varbūt ir papučotas. Ir vairs kaut kāds, tipa, Džeks, kas ko čīst. Twitters ir sabojājis, viņš stāv zils, viņam kaut kāds bezpjumpnieks kliedz virsū, sejāši pļaudis, ķip, korona ir fake, tā nav lieta, viņam tāds, pļā, vecī, tu tik beist, viņam šķiet, tik beist. Tiešajā brīdī man tāds flashbacks, un tā, ka mēs stāvējām tur, un tagad viņš pateica vārdu korona, viņš sāka pieskatēties tik rokturim. Viņš sāka, tā kā, sniedzās pēc rokturim, tā kā viņa glāsts, viņam tāds, klēd, mana! Labi, tāds bļājas, labāk skrīšos telefonā, ķip. Jā, bet man patīk, ka kādiem čūkiem randumā uz ielas izpaušas kaut kāds primitīvais gars, ka viņiem pēkšņi vienkārši pohoja par sabiedrības noteikumiem, kur mīž, sit mašīnas, ķip. Nē, nekad nav. Čimpauts, man patīk tas čimpauts. Nekad nav čimpauts. Nekad nav fan kaut kādu random dzērāju, ķip, ka viņš to pie... Ja tu eji pa ielu, tie izīt, tu eji, bet ja tu sēdi vai tu esi trolejbusā... Nu, es vai, teiksim, tāds parasti normāls cilvēks, vai ne, bez nekādām mentālām problēmām, nekādā ietekmē. Vienu dienu vienkārši iziet uz ielas, noģērb tos pliks, sāk daudzīt mašīnas, uzbrukt random cilvēkiem, un tev tā kā savāds psihiatrs, un tu viņam vienkārši saka, klau, man nav nekādas mentālas problēmas, nebija nezinu kādas ietekmes, man vienkārši bija tā diena, kad sabiedrība bija izbesi ārā. Tas neatkārtosies, vai ne, tas vienkārši... Kaut kā vajadzēja izpausties. Ko viņš teica? Ko viņš domāt, jā.
interesants jautājums. Viņš mēģināt, tā kā tev, man liekas, kaut ko piešķirt. Ja kāds no mūsu klausītājiem ir psihoterapeits, tad atstājiet komentos, kā jūs diagnozētu šādu cilvēku un kādu jūs ieteiktu viņam. Tev vai jābūt kaut kādiem dusmu terapijas kursiem būtu jāiet vai kaut kādam līdzīgam. Tev jābūt tādam cilvēkam, man uztaisīt mindfuck, kad tā kā pilnīgi mentāli veselam cilvēkam, ne? Un ka viņš to tāds, jā, es to plānoju kādu laiku, es to vienkārši izdarīt, ja. Jā, vienkārši gribēju, lai tas interesants būtu. Man likās, varētu tikt ielikt internetā, tam varētu būt skatījumi. Jā, es dabūtu populētātu, un cilvēkiem būtu jautrs video, ko paskatīties. Beigās nekas jau daudz nenotika, vai ne? Tas vai jau, es kādu nogalināju, vai es izdarīju kaut kādu tiešām lielu miesas bojājumu? Nē. Tas vienkārši beigās bija ļoti nevainīgs spektakli. Jā, un tu kāds psihoterapeits, jā, BH Society dripā, tas jau ne es jau vispār saprotu. Un arī dažreiz tā gribas, bet tam man varētu atlaist no darba. Jā, dripā, bļa. Jū. Labi pīcis teikt. Man ļoti patīk, ka mēs šajā epizodē iesākām ar pīci mutē. Jā, pīci mutē. Atskaņa, davai, džiug. Pīci mutē, vārdi. Skultē. Nē. Vārdi. Putē, nē. Pīci mutē, āķis butē. Butē. Vot tu, teiksim, ej, zvejo un pievienēt pīcu. Tad tev tāds pīca mutē. Pīca mutē, butē. Sirds sutē. Kuras bija būtas, ir tās plakanās, jā? Jā. Būtas tās ļoti plakanas, jā. Kad nāk, viņas plakanas vispār ir, kas viņa kāds. Jā, viņas ir būtas kaut centimetru. Jā, tas čisti vienkārši tas, kā viņas attīstījās. Bija tas, ka bijis parastas zīves un tad kaut kāds dinozaurs aizgāja uzkāp, zūru. Uzkāpja. Kāds viņai varētu būt advantage, ka viņi ir tā kā pankoli? Viņi var noslēpties uz zemes, jā? Jā, un parasti viņam ir kamuflāža ar kaut kādu akmeņiem vai smaltīm. Tā kā hameleons ir? Uz to pusi, jā. Cool. Man bērnība, es nezināju šo faktu. Bija bišķiņ baili no tā prikola, ka man varētu saplacināt, un tas būtu tā kā plakans nosties, tā ķipa Who Framed Roger Rabbit, bija arī vēl tas, tur bija sacerots. Tas bija, kur ar Zvaigžņu karos arī tā aina, kur viņas iemet kodā miskas, kodā gaismas kuģa miskastē. Tā klausofobija sajūtos. Un viņš sāk slēgties cieta. Jā, tā ir tik pretīga lieta, ķipa. Tā kā tas sienas nāk virsū, tā kā uz sēnēm, ķipa. Es redzēju kaut ko diezgan spaiki, sen atpakaļ, ko tvīt, vai ne, to, ka man bērnībā likās, ka grimstošās smildes būs daudz lielāka problēma dzīvē, nekā tas patiesībā ir. Es tiešām, man liekas, bērnībā ļoti bieži domāju, ka, kā es negribētu. Ko es izdarītu tajā brīdī? Kā, es tā kā lāsu kaut kādas rakstus, ko darīt, ja tu nokļūsti grimstošajās smildes. Tāpat, ka es reāli biju, ķipa, no es maidījos no tā sniega cilvēka, un es arī legit tā kā meklēju, ķipa, tā kā, kur sniega cilvēks parādās, vairāk mežos vai, ķipa, pie maziem, ķipa, ciematiem. Es nezinu, kāpēc visās grāmatās bija tik bieži vārds īlens, ķipa, kaut kādās... Īlens? Tāpēc, ka tas ir viens no vienīgiem tādiem smukiem vārdiem uz īte, tāpēc viņš ir visos alfabētos un tamlīdzīgās lietās. Īlens, ķipa. Īlens, jā. Viņš tikādās maz izmantots darbarīgs. Nu, nē, cilvēku vārdu, bet priekšmetu vārdu uz īte, ko tu varētu smuki uzzīmēt. Nav daudz. Īsts, nē, paga. Kā tu grāmatā bērniem ilustrētu īsts, tā kā... Real. Simstones logo. Tas reperis, ķip. Jā, ķip tāds, ķip loko vienkārši. Tas lokās tā. Īsts, jā. Es īsts, man. Loko, ko es baigos konkursu tagad storijā. Loko, ķip ieliek, viņš ieliek kaut kādu, ķip, dziesmas teaser tāds. Vai mēs varam dabūt kaut 50 tūkstoši komentārus, ķip. Jā, jā, jā. Skatās jau kaut 17 tūkstoši, ķip, kaut sīkai raksta visu dienu, ķip. Jā, tad bija arī storijas, kad atbildētu savāks, mēs arī kaut kāds 50 tūkstoši komentārus, un viens no komentātājiem dabūs 20 eiro. Jā, kaut šitāds. Tas tā kā Facebook, tas tā kā Facebook ad, bet ar sīkajiem, ķip. Jā. Konkurs, atnāciet uz talku, uz loko pagalmu, un savāciet ar pagalmu, un viens no jums dabūs loko bildi ar talka. Loko. Tad jums dabūs 10 eiro. Tas kaut kas tāds, ka loko vajag darīt, ka viņam būs 50, būs loko talka. Pirmais loko, teiksim, kļūt par aktīvistu un iestātos par sabiedrības jautājumiem. Jā. Fuck, viņš to varētu vienīgi darīt, jo viņš jau tāds... Eventually. Istam, viņš tāds labais ganiņš ir tā padomā. Viņš jau dzied dziesmēs, tur tāds, viņš bija nācis no labas ģimenes. Tā, viņš sapsās. Kaut kas tāds tur bija. Viņš sapsies. Beigas nonāca cietumā. Vai tu gribi tā būt, ķip, arī tev? Un sīkai tā draudi, viņa atcerās, kā viņi ir uzpīpējuši to pirmo cigareti, ķip. Viņš tāds visi sapist. Pirmā cigareta man arī saistās ar tādām
sliktām atmiņām. Nevis pirmā, ko es iepīpēju, bet pirmā, ko plaušās ievilkt. Man liekas, tas tāds brīdis, kad tu kļūsi no bērna par pieaugušo. O tad tu kļūsi par vīrieti, jā. Tad jā, jā. Kļūsi, tu jā, brīdī paliec liels. Jā, mums atceram rītīgi galvu norēpst. Tā nevainība dzīves ir salaust. Man notīra, pat ja es atceros, es gāju... Man bija tāds, man vajag pietupties. Es atceros, ko ķipa, pirmo ko draudziņu ķipa, gāju, kodas deitos, mēs ķipa, kurījām cīgas. Bet un man vienmēr no cīgas ķipa, bija tāds hais, ķipa, tāds kaut kādu būtu koks sašņaucies. Ķipa. Man tāds tāda notīrps, ķipa, un es tāds ķipa, bļā, jūtos tā kā pacelēt rītīgi, un man boners vienmēr no cīgas. Man vienmēr no cīgas bija boners, tip. Man vēl bija tas, tip, illegal feel, bišķiņ. Es tāds iekrīt cīgu, man tāds boners, tip, uzreiz. Es tāds, bļā, gribu pabučoties, tip, uzreiz. Es atceros, ka man, man katru reizi bija boners tieši tā, ka man jākāpj, tip, kuros 8:45 ārā no tramvaja, tip, jāiet pilsēt, jāiet skolu iekšā. Jā, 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 jā. Un tāds boners katru rītu, tāds, nahu, jā. Jā, jā, man arī bija kaut kādas konkrētas gadījumas. Es varu kaut kādā anxiety, tā kā tev tāds Odrīz jākāpj, tam, pieņem, tāds Odrīz jākāpj, tip. Jā, viņš tikai tā trolo. Ķip. Man tā bieži bija, jā, es atšu, ko tās skinny jeans. Sievietis, tās, viņiem tāds, oj, mums sievieši problēmas, viņas par šito nezinu, ķip. Jā, viņas šito boners. Boners, skinny jeans, tev jābūt cool, bet nav vietas reāli, ķip. Un tu staigā tāds, bļēļ. Tev vajag sēdēt. Kurš vispār tagad vēl skinny jeans nesā? Ā, pareizi Ivers. Nē, es vairs nenesu. Es kaut tā teicu, es Ivers, Ivers, pašlaik reāli sēžu čībās un pidžama biksēs. Jā, tas ir konfī. Es tagad esmu pārgājis pidžama biksēm, viņas ir tā kā plānas un arī konfī, ķip. Mm-hmm. Tā kā šorti gandrīz. Šorti divi. Audum biksēs. Šorti divi. Šorti divi, jo viņi ir vienkārši divreiz garāk par šortiem. Vienkārši kāda kompānija grib rebrandot biksi, viņam tāds... Šorti divi! Jūs esat dzirdējuši par šortiem, bet ja viņi būtu garāk un noklātu arī jūs kāju apakš, lai jums būtu siltāk. Šorti divi. Šorti plus. Reklāmā kaut saulēgts, ķipa, ģimenes atkal atgriežas kopā. Silts laiks. Mēs protestējam pret slikto. Šorti, pērts šortus. Šorti divi. Šorti divi. Mums vajag podcasts divi. Podcasts divi. Podcasts trīs. Filma. Mums vajag uzsiesīt filmu. Fāze divi. Fāze divi. Mēs ejam otrajā fāzē Simstons. Pu, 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 pu! Otrā fāzē! Mēs runājam atpakaļ. Iet kā... Iet jums kā... Čels tieši atraukājās. Strutra sauc mani. Sravi... Kā jau šķiet Spānijā, tagad ir labākajiem otrais, otrā fāze, jā, vai joprojām multā fāze. Labākajiem otrešā fāze. Strvija. Tā kā Twin Peaks, ķip, tā kā tas tie roķi runā, ķip. Vai mēs varam sākt... Sjide, sjide. Podcasts fāze 4, pupiņa valoda. Nē. Apa, para, pap, tur, pa, un spēpē dipī, dipīs. Katra fāze notiek ar vien ātrāk un ātrāk, un kāda simtā epizode, mēs vienkārši maksimāli ātri bļem. Fāze 1234, fāze 1035, un tas nav nekāds cits saturs, izmot jaunas podcast fāzes. Acceleration, ķip. Bet šis, ka kāds pupiņu valoda... Tā, ka mēs to darām, tikmēr mums ķipa, skatījumi, through the roof, pāri pildīvi pajam. Jā, parabolic growth. Skatās, jums tons raksta, ķipa. Visi ir iegājuši kaut kādā ironijas 7. fāzē, un ķipa visi pārvērši tā kā... Kaut kāds Jānis Arnīts ir ķipa, tāds... that point, ķipa, vienkārši stimuli, ķipa, viņš tā kā stimuli, viņš spiež, ķipa, kādu formātu, liek, formāts, like, send tweet, viņš skatās, ķipa, like, dislike, tu aizēji gulēt, un tev liekas, ka vēl projām ir tikai ironijas fāze 7, no rīta aizēji uz čē, un tu pasaki nepreizo joku, un visi ir stups, ir ironijas fāze 8 jau! Viņš Un tad visi dara kaut kādu, ķip, mēs tagad darām dab, mēs tagad visi darām dab, ha ha ha, dab, mēs varam bišķi pamainīt dabs otrs, dab. Nik pa laikam ir nostalģijas fāžu atgriešanās, teiksim, kaut kiopa fāze visi, vienkārši nikni. Pēkšu vienam tāds, bļā, bet kurš atcerās šito? Un tad visi sāk runāt. Cilvēks taigā visu laiku spēr pīlāžogs spēriens. Haus uz ielām. Labi, ka viņš iespēja kāja pa gaisu vienies. Valsts vairs nestrādā. Konfi. Jā. Līkums, ķipa, arī tādā pašā veidā, ķipa, lēmj, ķipa, vienu tāds patīk, nepatīk, patīk. Vairs nav daudz likuma. Likumus lēmj, ķipa, Instagram story, polā, ķipa, kaut kāds. Yes or no?
vai Jāna Arnīte vajag notiesāt uz nāvi par to, ka viņš uzrakstīja nepilngadīgai meitenei. Viss atcerās. Spied jā, ja Jāniela tiesā. Viss atcerās, ka viņš ierakstīja, ķipa, viņam bija kaut kāds labs tweets, bet pēdējais bija tāds nepārāk labs, viss tādi jā, nogalināt, ķipa. Visiem atmiņa ir kaut kāds 10 sekundes, ķipa. Ui. Visiem tā ir tagad. Tā arī būs. Tā ir realitāte šobrīd īstenībā. Kaut kas Marks Zuckerbergs vienkārši Markus Zupa. Marks Zupa. Tas būs Jason, Marks, kas izgudros tās to zupas pulveres un salmiņas. Viņš būs Marks Zupasbergs. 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 Marks Zuckerbergs, tas šūks, kurš vēl ir kaut pulveres. Bet neviens nevarētu atzīt, ka viņš ir tas, kas pelna un izgudroja tās zupas. Visiem būtu tāds, nu klau, nav nekāda sakritība to, ka viņi sauc Zupasbergs un zupas. Tu pārāk daudz šajā ieskaties. Yeah. Marks Zuckerbergs. Zuckerbergs. Jā. Marks Zuckerbergs vienkārši ielicis mūsu visus kaut kādā klaudā, un viņš skatās un tāds smaida vienkārši, kā visi psihopāti palikuši. Viņš visu iCloud ieliek savās smadzenēs. Jā, viņš ir tā kā dievs, kas tev uzklaus, kad tu... Bet tikai uz reklāmām tu pie sevis padomā, o, man vajag krokšus. Un viņš uzreiz piepilda tev vēlēšanos un algoritmu ieliek iekšā uzreiz, krokšus. Viņš kļūst pa ziemu sāk vecīt. Savā ziņā marketinga aģentūras un telefonu noklausīšanās ir kā dievs, kas piepilda mūsu vēlēšanās mūsdienās. Tā. Jā, ja tā padomā, iedomājies. Ja tā aizdomājies, vai ne? Savā ziņā, jā. Mēs dabujam uzreiz visu, ko mēs gribam tikai citādā. Bet tikai arī ir jāsamaksā par to. Jā. Tā ir. Par visu ir jāsamaksā. Arī par mūsu Patreon. Nākotnes ekonomika ir tāda, ka nevienam nav nauda, visi ir parādos, un neviens nepiedzam parādus, visi ir parādos, bet vienalga ir Džeka slepojas, ka viņam ir mazs parāds. Viņam tāds, man parāds ir tikai 10 000, esmu ļoti minimalistisks. Visiem ir kaut kāds parāds 3 miljoni, un nekas nenotiek viņam tāds, bet man ir tikai 10 000 parāds. Tā kā visiem būtu parāds, tad jau nevienam beigās nebūtu parāds. Tā kā ASV budžets. Jum. Kā ASV budžets. Latvijas budžets mans mīļākais ir. Jū. Nu ko, klausītāji? Nu ko? Nu ko tagad? Paldies, ka klausījāties. Ivar, tu novēlis šeit līniju? Tu šeit novēlis līniju? Un nākamajā nedēļā. Tu šeit novēlis līniju, Ivar? Jā. Jā? Jā. Novēl līdzi līniju.